Nu ko, draugi, kā jūs redzat, ik pa brīdim mēs zaudējam kādu no kolēģiem. Ja? Šoreiz mūsu kolēģis Linards ir nedaudz apslips. Vēlēsim viņam labu veselību. Šis vakars ir tāds mazliet neparasts, un mēs to izlēmām apzināti tādu padarīt, jo ir sajūta vismaz mums, kā jūs redzat arī no šīm lielajām mapām, mēs esam diezgan daudzas svarīgas tēmas paspējuši pa šo laiku, pa šo aizvadīto laiku izrunāt. Un tā sirds ir bijusi tik pilna, kā jūs atcerties vienmēr, tik daudz mums ir bijis ko teikt, un jums vienmēr ir palicis tik maz ko pajautāt, un mēs vienmēr tikai ātri beidzam, dažkārt pat bez meditācijas. Un tāpēc mēs nolēmām, ka varbūt dosim to iespēju vēlreiz iziet cauri galvenajām tēzēm, galvenajām idejām un ļaut jums mazliet par to padomāt un varbūt atcerēties kādu neuzdotu jautājumu no kādām lekcijām vai varbūt jums ir radies šajā brīdī kāds jautājums. Tīri tehniski tas notiks tā, un es lūgtu varbūt Ilonai palīdzību, ka mēs palaidīsim par indām šāds planšetes ar papīru lapā. Ja jums ir jautājums, jūs vienkārši šo jautājumu uzrakstat uz papīru lapas un iedodat šo planšetu nākamam cilvēkam, kuram arī varbūt ir jautājums, viņš arī uzrakst savu jautājumu, vai varbūt pat divus uz šī papīru lapas, vai arī trīs, vai piecus, vienalga, ja? Un tā jūs padodat šīs planšetes tālāk viens otram un uzrakstat jautājumus uz papīra lapām, tad šīs planšetes vienā brīdī atnāk līdz mums, un mēs tad skatāmies, apkopojam, varbūt līdzīgi ir jautājumi, tad mēs uzreiz uz tiem atbildam un tam līdzīgi. Tīri tā tehniskā lieta, es varētu šo arī iedot to kādā. Nu, un kamēr es tagad runāju, piemēram, jūs jau varat rakstīt savus jautājumus. Es iziešu cauri vēlreiz iepriekš apskatītajām tēmām un atgādināšu tikai, ka pašā sākumā mums vēl nebija izkristalizējies tas veids, ka mēs uzrakstam tēzi uz papīru. Un atcerties, mēs iesākām ar tādu ļoti vispārīgu jautājumu, kas ir teoloģijas uzdevums vispār 21. Gadsimtā, un vai vispār par Dievu kaut ko jaunu var pateikt. Un patiesībā mēs secinām, ka cilvēks ir pietiekami domājošs un pietiekami gudrs, un ir domājis par šiem teoloģiskiem un filozofiskiem jautājumiem pietiekami ilgstoši, gadu tūkstošiem ilgi, un laika gaitā ir formulējis atbildes un nonācis pie atbildēm, un patiesībā, nu, jāsaka, drīz vai nav tēmas, kas nebūtu vēstures laikā apskatīta no dažādiem rakursiem, un ka patiesībā tas, kas ir mūsu uzdevums 21. Gadsimtā, ir tulkot vairāk vai mazāk. Vienkārši pārtulkot 21. Gadsimta cilvēkam saprotamos iedzienos, saprotamā valodā, to, par ko cilvēki bija aizdomājušies jau sen. Un līdz ar to teoloģija aizvien ir aktuāla, teoloģija aizvien ir svarīga, ja mēs gribam domāt par dzīves lielajiem, svarīgajiem, eksistenciālajiem jautājumiem. Un tad mēs ķērāmies klāt pie varbūt tādas lielākās paradīmas vai tāda lielākā, nu varbūt varētu pateikt, pārpratuma un mēģinājām noskaidrot attiecības starp un kā lai saka, reālo dzīvi, šo dzīvi, ikdienas dzīvi, kuru mēs dzīvojam, un garīgo dzīvi, jeb garīgo pasauli. Un atcerties runājām par to, ka Helēnas iespaidā mēs esam pārgājuši uz tādu divējādu dalījumu, kur lūk ir šī pasaule, kurā mēs te orientējamies, mācāmies viņu saprast, un tad ir tāda garīgā pasaule, kā daudziem cilvēkiem šķiet, tādā nozīmē, ka tā ir kaut kur ārpus laika, ārpus telpas, kā paralēla, neredzama, garīga pasaule,
kas īstenībā mums priekšstatos ir gan vai tāda pati kā šī, tikai tāda smalkāka un neredzēta. Bet mēs argumentējām, ka tas ir patiesībā helēnisma rezultāts un ka judeismā, no kurienes izauga kristietība, šādā veidā par realitāti nekad nav domāts, drīzāk tas, par ko ir runāts, ka jā, šajā brīdī, šajā pasaulē nebūt, nav ideāli apstākļi sadzīvošanai, kopā būšanai un dzīvošanai, bet pienāks reiz tādi laiki, kaut kad vēsturē, tur ir tas ideāls, tur ir tā vīzija, uz ko mēs varam tiekties, uz ko mēs varam virzīt savu dzīvi, un ka tā debesu valstī, tā sakot, ir nākotnes jautājums, nevis kādas paralēlas pasaules jautājums. Un vēl arī dzan, ka šī ir tā parastā ikdienišķā pasaule, kurā mēs dzīvojam, kurā mēs atklājam dažādus fizikālus likumus un likumsakarības un ķīmiskus un bioloģiskus un visādus citādus, bet vēl šajā pasaulē var atklāt arī garīgas likumsakarības. Tātad tiešām tādā nozīmē acī netveramas likumsakarības starp dažādiem notikumiem, attiecībām, attieksmēm, un ka šīs likumsakarības nebūtu nav mazāk spēcīgas vai mazāk reālas. Un tikai kā piemērs, grēkāžu mehānisms vai korupcija vai dažādi veidi atkarības vai un tā tālāk un tā joprojām mēs varētu saukt daudz dažādas likumsakarības. Šīs, piemēram, visas iederētos garīgās pasaules likumsakarību ietvaros. Tātad šis nošķīrums starp šīm divām realitātēm, starp šo pasauli un garīgo pasauli. Un tad jau pēc tam mēs sākām pierakstīt mūsu tēzes, un pirmā atgādināšu bija tā, ka Jēzus ir cilvēks, par kura dzīvi ir izveidots stāsts, kas rāda, kāda varētu būt katra cilvēka dzīve, ja to piepilda mīlestība. Tātad Jēzus ir vēsturiska persona, reālā laikā dzīvojušs cilvēks, par kura dzīvi, jā, mums nav absolūtas dokumentālas kronikas, par kura dzīvi ir stāsts. Un ar šī stāsta palīdzību ir gribēts parādīt, kāda varētu būt katra cilvēka dzīve. Ka mūsu dzīvē ir potenciāls citādāk dzīvot, citādāk veidot attiecības, veidot tādu dzīvi, kuru caurstrāvo mīlestību, un Jēzus dzīve rāda to, kāda varētu būt katra cilvēka dzīve šajā pasaulē. Tad mēs runājām par to, ka Kristus ir dievišķā gaisma, kas fokusējas Jēzu un tādējādi kļūst pieejama citiem cilvēkiem. Un šeit tas nošķīrums starp Kristu, kas ir dievišķā gaisma, Dieva būtība, mīlestība, kas ir tā tēlē runājot, kā gaisma izkliedēta šajā pasaulē, brīžiem neredzama, brīžiem netverama, nepamanāma, bet Jēzus, vēsturiskais Jēzus, ir tā kā tāda lēca, tā kā tāds palielināmais stikliņš, ja, caur kuru šī izkliedētā gaisma fokusējas un kļūst par ļoti spēcīgu, fokusējošu staru, kas var iededzināt cilvēku dzīves, kas var izmainīt cilvēku dzīves, un Jēzus personā, lūk, šī mūžīgā Dieva mīlestība, tā jūs redzama ļoti konkrētā veidā un pieejama cilvēku. Ja, un tāpēc Jēzus vēsturiskums šeit ir ārkārtīgi svarīgs, jo tā ir fiziska pieredze, kuru varēja cilvēku piedzīvot, un tikai tāpēc, ka tā ir bijusi reāla fiziska pieredze, tikai tāpēc mēs par to varam vēl šodien runāt, lūk, 2000 gadus vēlāk. Pestīšana ir atbrīvošana no mūžīgās nāves, ellē, un mūžīgās dzīvības iemantošana debesīs.
Un tur mēs runājām par to, ka pestīšana Bībelē ir ļoti komplekss jēdziens, bet tai pašā laikā ļoti šaipusīgs. Tādā nozīmē, ka runa ir par reālo dzīvi. Un pestīšana aptver visdažādākos reālos cilvēka dzīves aspektus. Runa ir par mūsu atbrīvošanu gan tādā potenciālu nozīmē, ka mūsos katrā ir potenciāls, kuru mēs varētu realizēt, ja nebūtu dzīvē dažādu šķēršļi. Runa ir par cilvēku atbrīvošanu sociālā, ekonomiskā, attiecību nozīmē un visādi citādi. Un mēs varam redzēt, kā cauri visai Bībelei, caur dažādiem notikumiem, caur dažādiem stāstiem un tēliem šī pestīšanas būtība tiek atstāstīta, atspoguļota un tur mēs arī ieraugām šajos Bībeles stāstos, ka patiesībā šie jēdzieni elle vai šis jēdziens debesis ir nevis tādi geogrāfiski punkti, bet tie ir tēli, kuri apraksta cilvēku eksistenci. Elles gadījumā elle var būt jau šeit un tagad un dažkārt cilvēku dzīve mēdz būt kā elle. Mēs kādreiz ļoti tieši tā arī šos jēdzienus lietojam. Un dažkārt cilvēku dzīve jau šeit un tagad ir kā daļa no debesu valstības pieredzes. Un tas ir tas, ko Jēzus mācīja un aicināja mums ieraudzīt, ka debesu valstība jau ir mūsu vidi. Un tad mums bija tēma jau tuvāk Ziemassvētkiem, un mēs izmantojām šo Ziemassvētku laiku, kur mēs vienkārši nocitējām daļu no ticības apliecības un runājām par to, kādā nozīmē tad Jēzus ir Dieva vienpiedzimušais dēls, ka tur bija ļoti svarīgi pirmajiem Jēzus sekotājiem izsteikt un izsacīt, ka Jēzus personā viņi piedzīvoja paša Dieva tūmu, un viņi mēģināja to izteikt ar sev pieejamiem tēliem. Runājām par to, ko nozīmē, ka Jēzus ir piedzimis no svētā gara, proti, ka jebkura dzīvība, jebkurš bērns ir Dieva dods, Dieva gribēts, lai kā tīri tehniski viņš ir nācis šajā pasaulē, vai ko mēs par viņu domājam. Un runājām arī par jaunavas Marijas lomu un to, ka jaunava Marija patiesībā ir tāds tēls, uz ko mēs ik viens varētu raudzīties, jo ik viens mēs esam aicināti savā dzīvē dzemdināt Kristu, ļauties viņa klātbūtnē, ļauties viņa vadībai. Jēzus piedzimšanas stāsti pamato un apraksta Dieva valstības ienākšanu pasaulē, un atcerties, tur mēs vienā brīdī secinājām, ka ja mēs lasām cauri visu jaunu derību, kur par Jēzu tiek runāts, tad mēs redzam šo tādu attīstību no ļoti konkrētiem notikumiem, ļoti lielas konkrētības, ļoti tādiem vēsturiskiem aprakstiem, virzoties pretī aizvien tādiem vispārīgākiem konceptiem, ja, kur Jāņa evaņģēlijas jau ir tāds ļoti konceptuāls stāsts, un mēs redzam, kā tīri laika gaitā, kā vēsturiski šie stāsti un idejas par Kristu, kā viņi no tādas konkrētības virzās pretī dažādiem konceptiem. Un mēģina parādīt un atklāt, kādā veidā tad lūk, Dieva atziņa par Dievu klātbūtni šajā pasaulē ir ieraugāma un saprotama. Tad mēs runājām par to, ka kristietības būtība, kas ir mīlestības pieredze, tiek saglabāta un nodota tālāk caur vārdu un sakramentu. Proti, mēs ne tikai dzirdam runas par to, ka Dievs ir labs, Dievs ir mīlestība, bet tie cilvēki, kuri sākotnēji to bija piedzīvojuši Jēzu Kristu, viņi par to ne tikai runāja, bet tā pieredze tik dramatiski viņus izmainīja, ka mainījās viņu reālā attieksme, viņu reālā rīcība, un tas izpaudās viņu darbībā, viņu attieksmē viena pret otru. Un tur ir svarīgs mielas,
Tur ir svarīga šī kopīgā pieredze, šī kopīgā prakse, kurā mēs esam spējīgi pieņemt viens otru, kurā mēs esam spējīgi būt kopā viens ar otru. Un patiesībā tā ir tā dziļākā pieredze, kas var vienu cilvēku mainīt. Ja viņš ir piedzīvojis šo pozitīvo, labvēlīgu attieksmi pret sevi, ļoti konkrēti, vien iemiesotā, konkrētā veidā. Nevis vienkārši viņš dzird tā runājot cilvēkus. Tad mums bija tēma par iedzimto grēku, kur mēs atkal mēģinājām parādīt, kāda ir tā realitāte, ka iedzimtais grēks ir tāds visnotaļ kompleksa parādība, kas norāda uz neizbēgamību, ka mēs ik viens, diemžēl, esam iedzimtā grēka važās, tādā nozīmē, ka mums ir mūsu apziņas līmenis tāds, kas tiepeši ļauj mums apzināties sevi nošķirtus no visas apkārtējās pasaules un vienam no otra, un liek sajusties apdraudētiem un liek konkurēt savā starpā. Un otrkārt, ka tas ir neizbēgams apstākļu kopums tādā ziņā, ka mēs piedzimstam ļoti konkrētos apstākļos, konkrētā ģimenē, ar konkrētu vēsturi, ar konkrētu uzkrātu pieredzi, no kuras mēs nevaram izkāpt ārā. Cilvēks nav balta lapa, mēs jau esam vairāk vai mazāk iespaidoti no mūsu paaudžu paaudzēs uzkrātā mantojuma. Un beigās, jā, mēs secinām, tas viss rezultējas tajā beidīgajā pieredzē, ko var nosaukt par mīlestības trūkumu. Un parasti mēs to neapzināmies, un tieši tāpēc tik viegli to spējam arī nodot tālāk saviem bērniem, mēs spējam darīt pāri viens otram. Un visbeidzot, pagājušā reizē mēs runājām, ka Jēzus nāve apliecina, ka viņš ir Kristus un tādējādi kļūst par augšām celto pestītāju. Respektīvi, Jēzus vēsts, ar kuru viņš nāk šajā pasaulē, ka Dievs ir labs, ka Dievs ir mīlestība, un ka tā mums ir jāizturās arī viena pret otru, viņš šo savu vēstījumu izdzīvo līdz galam. Viņš nevienā brīdī, tā sakot, neatsakās no saviem vārdiem, nenolec no trases, neatsakās no savas pārliecības, nesāk tur zākāt un zaimot un braudēt un tā tālāk. Viņš iztur šo līniju līdz galam, un tieši tāpēc, ka viņš ir izturējis šo evaņģēlija vēstījumu līdz galam, spējis to iemiesot līdz galam, tieši tāpēc viņš arī kļūst par pestītāju citiem, jo pēc savas nāves augšām celšanās nozīmē to, ka viens cilvēks dzīvo jau pilnīgi citā, viņš atrodas pilnīgi citā eksistences līmenī, kur varbūt savas dzīves laikā tā viņa ietekme ir bijusi visnotaļ lokāla, bet pēc savas nāves viņa ietekme varbūt jau ir daudz plašāka un daudz ilgstošāka un ietekmē nerek cilvēkus paaudžu paaudzēs vēl pēc tam. Nu lūk, tādas bija šīs tēzes. Lielākā daļa noformulētas diezgan tādā klasiskā veidā, bet kā jau mēģinājām rādīt, tad tur ir iespējams dažādi veidi interpretācijas, kas varbūt nav pierastas. Jā, viena liela daļa no šīm interpretācijām varbūt nav pierastas, bet netik daudz varbūt pašu saturu dēļ, kā varbūt šo, nezinu, konceptu dēļ. Jo man ir aizdomas, ka dažkārt mēs esam gatavi lietot sen zināmos vārdus, esam gatavi parakstīties zem sen kā zināmām idejām, bet lielākoties mums nav īstenībā ne jausmas, ko tie vārdi nozīmē un kas ir tā ideja, kas tur ir apakšā. Nu tad mēs mēģinājām to iedzīvināt tādā 21. Gadsimta kontekstā, tajā reālās dzīves kontekstā, kurā mēs dzīvojam. Un vai nu tie ir kolēģi pieraksti, vai nu tie ir jūsu tiešām jautājumi, bet tur ir aprakstītas lapas. Un tad tagad mēs varētu mēģināt paskatīties jautājumus. Jā, mīļie draugi, vispirms paldies tiem, kas tagad rakstat un vēl varat rakstīt uz priekšu jautājumus. Ir tā, ka man, vismaz līdz manim, nonāca tikai viens iesūtīts jautājums.
Nezinu, par ko tas liecina, bet no katrā ziņā fakts bija tāds. Mēs elektroniski iepriekš iesūtīts jautājums, ko mēs arī elektroniskajā vidē lūdzām darīt. Un tāpēc es sākšu ar šo jautājumu, kaut arī viņš ir tāds ļoti īstenībā ļoti konkrēts. Un varbūt, nu jā, bet viņš īstenībā ļoti saistās ar to, ko mēs esam šajos vakaros runājuši. Un patiesībā tie bija trīs jautājumi, nu tāds sakopoti kopā. Kas ir Kristīgās baznīcas apoloģētika 20. un 21. Gadsimtā? Divas dominējošās apoloģētiskās tradīcijas – klasiskā apoloģētika un iepriekš pieņēmuma apoloģētika. Ar ko tās atšķiras? Un kāda ir Kārļa Barta izpratne par Dievu vārdu un apoloģētiku? Jautājumi ir labi noformulēti, jūtams, ka apakšā ir teoloģiskas zināšanas, un tāpēc es gribētu tiešām mēģināt īsi uz to atbildēt. Pirmkārt, man ir jāsaka tā, ka 20. un 21. Gadsimts kristietībai tiešām ir bijis izaicinājumi pilns, tieši tā iemesla dēļ, ka cilvēki ļoti, nu, es teiktu tā, salīdzinoši plašā sabiedrības laukā ir pietiekami izglītoti, un viņiem ir bijusi iespēja vismaz rietumu kultūrā, Eiropā un arī Amerikā. Viņiem ir bijusi iespēja ļoti plašā veidā iepazīties ar informāciju, ar dažādām idejām, kas pasaulē valda. Un tas nozīmē, ka tieši rietumu civilizācijā kristietība ir saskārusies ar publiku, ar cilvēkiem, kuri pēkšņi ir gatavi uzdot tādus jautājumus, ko iepriekšējos gadsimtos mēdza uzdot ļoti augsti izglītoti atsevišķi filozofi, atsevišķi domātāji, kur, teiksim, vidusmēra sabiedrības loceklis visnotaļ nebija informēts vispār par šīm te iespējamām filozofiskajām peripētijām. Un līdz ar to nebrīnīsimies, ka kristietība, piemēram, ir gubusi zināmas panākumus Āfrikā un Āzijā un visur tur citur, kur izglītības sistēmas vēl tikai mēģina atgūt to vai iegūt to kvalitāti, kāda tā ir ilgstoši bijusi rietumos. Tas bieži vien nozīmē tikai to, ka tie jautājumi, ar kuriem pie kristietības vēršas sabiedrība rietumos, tie jautājumi ar laiku radīsies arī tajās citās pasaules vietās, bet nu, šeit ir bijusi tā pirmā sadursma. Un tāpēc apoloģētika, kas, kā jūs zināt, nozīmē mēģinājumu paskaidrot un vienlaikus argumentēt, pamatot kristīgo ticību, šī apoloģētika 20. un 21. Gadsimtā ir bijusi ļoti aktuāla tēma. Vienlaikus te ir divas problēmas. Viena lieta ir tā, ka cilvēki 20. Gadsimtā, lai kā viņi varbūt formāli arī kristiešu vidū pretotos postmodernismu idejām par to, ka īstenībā katram mums ir savs viedoklis un īstenībā uz vienu un to pašu problēmu var paskatīties no dažādiem skatu punktiem, neskatoties uz to, ka kristiešiem dažiem ir bijis tāda pretenzija, tā kā, ka mēs varētu izvairīties no tā un pateikt, ka tas vienkārši nepareizs skatījums uz realitāti, īstenībā tā nav. Mēs visi dzīvojam ar šo te sajūtu, ka kaut kādā ziņā mums ir jāpārskata veids, kā mēs par realitāti runājam. Un tāpēc 20. Gadsimtā apoloģētika ir aizgājusi divos virzienos. Viena daļa no kristīgiem teologiem ir sapratuši, ka principā tiklīdz mēs ieviešam jēdzienu Dievs un pasakam, ka viņš ir absolūti savādāks nekā visa pārējā realitāte. Viņš nav nekādā veidā ierobežots, viņš ir visu varens, visu spējīgs, pilnīgi savādāks nekā visas radītās lietas. Ar to brīdi mēs varam pierādīt jebko. Un daļa no kristīgās, diemžēl, es to teiktu, diemžēl, apoloģētikas ir bijusi balstīta šajā principā. A kāpēc mēs nevarētu pieņemt, ka Dievs var darīt jebko? Nu, jā, ir kaut kāda fizikas likuma, bet Dievs nav pakļauts fizikas likumiem. Viņš var darīt brīnumus jebkurā punktā. Loģiski domājot, tiklīdz mums ir aģents, kurš nav pakļauts nekādai loģikai, mēs varam pierādīt jebko. Un līdz ar to mēs vienkārši rakstam pietiekami garus traktātus, tur mēģinam visādā veidā skaisti to visu noformulēt, kāpēc mēs drīkstam ticēt tam visam klasiski, ko mēs esam kristīgajā teoloģijā apgalvojuši, un vienlaikus sacīt, mēs neesam neracionāli cilvēki. Mēs vienkārši ticam tam, ka ir Dievs.
Un tiklīdz mēs pasakam šo apgalvojumu, tā var būt brīnumi, var būt viss pārējais, kas Bībelē rakstīts, un pie tam tieši tā. Jo kas tu esi, lai tu Dievam iepilstu? Un šie te apoloģēti, kuri tātad ir mēģinājuši ļoti klasiskos kristietības formulējumus, pierādīt kā tādus, kas ir, ja ne racionāli pamatojami, tad vismaz nav racionāli apgāžami, nu tādi tātad ir 20. Gadsimtā arī vairāk bijuši. Tas pats Clive Staples Lewis, es domāju, ir viens piemērs. Ļoti, ļoti forši viņam darbi, ļoti pārliecinoši, bet arī viņi savā dziļākajā būtībā ir balstīti tajā, ka tad, kad mēs runājam par Dievu, mēs runājam par kaut ko tik īpašu, ka tur mēs drīkstam gandrīz jebko sacīt, un tas viss tur kaut kādā veidā iedalās. Bet ir otrs virziens. Un tas otrs virziens nāk atpakaļ 20. 21. Gadsimtā pie tā, kas apoloģētika bija pašos kristietības pirmajos gadsimtos. Un tur, kad bija, mēs runājam par pirmajiem gadsimtiem, tur nebija jau gatavi noformulētas lietas, kur vienīgais uzdevums apoloģētam būtu pierādīt, ka tā var teikt, jo lūk, ir kaut kāda argumenta. Bet toreiz apoloģēts bija cilvēks, kurš mēģināja kristīgo ticību vispār pirmo reizi noformulēt. Pastāstīt, par ko tad ir lietas būtība. Un tā pastāstīt, ka lasītājiem vai klausītājiem rodas vēlēšanās vai vismaz ticība tam, ka tas ir kaut kas jēgpilns, ka es gribētu tam sekot. Un tāpēc es teiktu, ka, ko jūs arī jūtat varbūt no šiem vakariem, 21. Gadsimtā kristietība ir sapratusi vienu lietu, un to ir visi sapratuši, tāpēc, ka visi postmodernisti, visi ir sapratuši, ka beigu beigās mēs vienkārši ticam. Un beigu beigās, kāpēc, lai es neticētu, ka zeme ir plaka? Nē, okay, tur ir kaut kādi argumenti. Bet beigu beigās, es, labi, par plaka no zemi vēl varētu strīdēties, bet par jebkuru citu jautājumu. Tas ir atkarīgs no skatu punktu. Mēs šeit šajās vakaros mēģinām pateikt vienu lietu. Manuprāt, 21. Gadsimta cilvēku uzrunā nevis racionāli argumenti, kāpēc es varu ticēt neticamām lietām. Bet vienīgais, kas mūs pa īstam uzrunā, ir, ja kāds mums paskaidro lietas būtību, ja kāds mums atklāja to, nu ko tad mēs mēģinām pateikt ar to, ko mēs pasakām. Nevis, ka vienkārši ir augšām celšanās. Un es jums varu pierādīt, ka bezgala varenais, visu varenais Dievs, ja vien mēs pieņemam, ka tāds ir, viņš var augšām celt jebko. Viņš var reāli vienkārši paņemt mūs no kapa, salikt atkal atomus kopā, tas nekas, ka tie atomi ir izkaisīti, viņš var tur visu pārradīt. Tanī brīdī, kad mēs ieviešam neierobežot aģentu, mēs varam ticēt jebkam. Tas mūsdienas cilvēku nepārliecina, tāpēc, ka tieši tāda pati apoloģētika var darboties islamā, tāda pati apoloģētika var darboties jebkurā ideoloģiskā sistēmā. Tas, kas mūs pārliecina, ja tas mūs pārliecina, ir, ka mums izdodas paskaidrot to lietu tā, ka tā mūs uzrunā. Un tas ir tas jautājums, par ko 21. Gadsimtā daži apoloģēti un teologi runā, ka mūsu lielais jautājums pat nav, kā kaut ko pierādīt, bet kas mums vispār ir jāpierāda. Vai mums ir jāpierāda, ka Dievs radīja pasauli 6 līdz 24 stundās? Un ir cilvēki, kas metās to apgalvot. Radītājs var jebko. Viņš radīja pasauli 6 dienās, tas nozīmē 6 līdz 24 stundās. Ja tu tam netic, tad tu vispār netic Bībelē, jo tur ir vēl citi apgalvojumi, kam mums ir arī jātic. A kas ar dinozauriem? A Dievs radīja ar visiem dinozauriem. A kas tur ir ar tiem akmeņogļu, teiksim, ieguvēm, kuri vajadzīgi miljonus gadu, lai viņus izveidotos? Dievs radīja pasauli jau ar visām akmeņogļiem, jau ar visiem dinozauru pēdu nospiedumiem. Viņš var darīt jebko. Viņš var radīt pasauli, kur izskatās veca, bet viņa īstenībā nav veca. Jautājums, vai jūs tas pārliecina? Es domāju, ka mūsdienās ir cita apoloģēta, kas sacīt pagaidu. Varbūt mums prātīgāk būtu cilvēkiem vienkārši paskaidrot, ka jēdzens jom var nenozīmēt 24 stundas, bet ka īstenībā runa ir par laikmetu. Un vispār šī stāsta lielākais uzdevums ir parādīt, ka pasaulē kaut kāda iekšēja loģika un jēga. Respektīvi, ka apoloģēti 21. Gadsimtā nevis paņem dogmu un pierādīt, ka mēs varam tam ticēt par spīti visam tam, ka liekas, ka nav jēgas tam ticēt, bet apoloģēti nozīmē. Tā izskaidot kristīgo ticību, ka cilvēks saka, nu ziniet, ja jūs tā sakat, jā, tas ir kaut kas, ka mēs varu iet līdzi. Tas ir kaut kas ne tikai saprotams, ne tikai argumentēts, bet kaut kas, kas man pārliecina.
Un es faktiski atbildēju arī uz otro jautājumu, kas ir šīs divas dominējošās apoloģētiskās tradīcijas, klasiskā apoloģētika un iepriekš pieņēmā apoloģētika. Ļoti vienkārši. Klasiskā apoloģētika sacīja, ka mēs drīkstam lietot racionālu prātu, lai, piemēram, argumentētu lietas. Pirmie kristieši uzskatīja, ka vispār kristietība ir, kā viņi to definēja, patiesā filozofija. Un viņi, piemēram, sacīja, ka tas ir tikai loģiski, tikai saprātīgi. Tā ir vienkārši gudrības pazīme sacīt, ka pasaule, kura eksistē, ka viņai ir kaut kāds cēlonis, ka viņai ir kaut kāds radītājs, saprotiet, kā gribiet. Viņai ir kaut kas, tas meta cēlonis, tas meta kaut kāds līmenis, kā dēļ viņa vispār ir tāda, kāda viņa ir. Un tas ir racionāli. Tas nav tāpēc, ka Bībelē ir rakstīts, ka Dievs radīja pasauli, vai ka Dievs ir. Bībele vispār neapšauba šo jautājumu. Racionalitāte ir lietojama, lai pamatotu ticību. Savukārt iepriekš pieņēmumu apoloģētika saka tā, ka īstenībā mēs visi, un tā ir ļoti postmoderna īstenībā pieeja, bet viņi tādu nesauc, protams, viņi nemīl šo vārdu. Viņi saka tā, mēs pēdējā nozīmē visi esam ticīgie. Vieni tic, ka Dievs ir, vieni tic, ka Dievs nav, mēs visi esam ticīgie. Pēdējā nozīmē mēs nevaram atrast kaut kādu tādu pamatu racionalitātē, piemēram, ko nevarētu apšaubīt. Varbūt, piemēram, visa mana racionalitāte ir nepareiza. Varbūt loģiskā domāšana ir vienkārši tāda, kas vispār realitāti uztver tikai ļoti daļēji. Līdz ar to pamatu pamatos, mūsu ticība vienmēr ir ticība kaut kādiem aksiomātiskiem pieņēmumiem. Un lūk, kāpēc, lai mēs nepieņemtu par savu aksiomātisko zināšanu pamatu, piemēram, Bībeli. Sakot, ka nevis tāpēc es ticu Bībelē, ka tur ir kaut kāda loģika, ka tas mani pārliecina, ka ir kaut kādi argumenti, ka Bībelē ir taisnība. Jo tad, viņi saka, es ticu nevis Bībelē, bet es ticu tai savai racionālajai argumentācijai. Un pēdējā nozīmē mana ticība ir nevis Dieva vārdam, bet mana ticība ir cilvēka prātam, kurš ir spējīgs pamatot Dieva vārdu. Un tāpēc mēs atmetīsim šo te nedrošo cilvēka prāta pamatu un vienkārši ņemsim Bībeles tekstu vai kaut kādus šos iepriekš pieņēmumus. Un ja mums ir šie iepriekš pieņēmumi, tad mūsu ticības argumentācija ir pašsaprotama. Bībele tā saka, un vienīgais mūsu uzdevums ir faktiski parādīt, ka viņa saskanīgā, koherentā veidā to ticību izklāst. Ja? Tātad atkal jūs varat just dažādas pieejas. Vieni saka, ir kaut kā jāargumentē, kāpēc tu, piemēram, lasi Bībeli un tu viņai tici. Un otrs saka, nē, es viņai vienkārši ticu. Un tad, kad es ticu Bībeles tekstam, tad no tā izriet loģiski argumenti, un tur man vairs nav iespēja iebilst, jo tas ir Bībeles teksts, kas man kaut ko apgalvo. Problēma, protams, starp mums runājot ir, ka neviens jau no mums, mēs Bībeli, kā lai pasaka, viņa nav mūsos iedzimusi. Mēs viņu lasam. Un tiklīdz tu tekstu lasi, tu viņu interpretē. Un ir milzīgas starpības starp tekstu un to, kā tu viņu izlasi un kā tu viņu saproti. Un līdz ar to, protams, šī te apoloģētika izklausās ļoti skaidra. Mēs vienkārši pieņemsim Bībeli par Dievu vārdu un līdz ar to visi jautājumi atbirs. Bet īstenībā tas nav tik skaidri, jo pirmkārt, kāpēc tu tieši Bībeli pieņem par Dievu vārdu? Un otrkārt, kāpēc tu domā, ka tas, kā tu viņu šobrīd saproti, ir vienīgais iespējamais veids, kā to darīt? Un visbeidzot jautājums bija par Kārli Bartu, par viņu izpratni par Dievu vārdu un apoloģētiku. Faktiski šeit ir līdzīgs tas stāsts. Kārlis Barts tātad uzskatīja, ka Bībele ir Dieva iemiesošās. Ka Dievs ir iemiesojies Jēzū, bet viņš ir iemiesojies arī Bībelē. Un tieši tāpat kā Jēzū ir cilvēciskā daba un dievišķā daba, tāpat arī Bībelē ir cilvēciskā puse, vārdi, teikumi, vēsturiskā informācija un tā tālāk, un dievišķā puse. Un patiesībā te ir tas pats apoloģētikas moments. Es vienkārši ticu, ka Bībele ir Dieva vārds, un par cik tas tā ir, tad attiecīgi, lasot šo vārdu, es esmu kontaktā ar Dievu pašu, kurš man sevi izskaidro. Un līdz ar to apoloģētika faktiski ir, zināmā mērā, nu kā lai pasaka, tikai stāsts par to, kā es izklāstu ticību. Cik
vēlreiz teikšu, koherenti, saskanīgi, iekšēji nepretrunīgi es ticību izklāstu. Un šie bija tikai trīs jautājumi, un šeit te nu ir sarakstīti ļoti daudz jautājumi. Tu gribētu uz kādiem atbildēt? Tāpēc es gribētu izteikt priekšlikumu mēģināt atbildēt īsāk uz šiem jautājumiem. Es un tev man liekas, izlasīt. Jā, un man liekas, ka te ir viens labs jautājums, uz kuru var mēģināt atbildēt, atsperoties no stāsta par apoloģētiku. Un jautājums, vai varbūt replika ir šāda. Uzskatu, ka pārāk plaša filozofija pazemina vai pat grauj cilvēku ticības pamatus Dievam. Manā izpratnē Dievs ir mūsu draugs. Dieva tuvināšanās cilvēkam ir ļoti personisks pārdzīvojums. Un otrādi. Varētu piekrist šim apgalvojumam tādā ziņā, līdzīgi varbūt kā cilvēku savstarpējās attiecībās, nu, ja tā vietā, lai mēs draudzētos abi divi, mēs vienkārši noturētu filozofiskas diskusijas par draudzības tēmu, ar to, protams, būtu krietni par maz. Vērtīgāk ir draudzēties savā starpā. Bet dažkārt draudzēšanās laikā var arī pafilozofēt par to, kāpēc tad mēs draudzējamies galu galā. Un kas tad ir mūsu kopīgās intereses, un kas tad mūs saista, un kāpēc mēs vispār tur nākam kopā, un tā tālāk. Tādā nozīmē man šķiet arī filozofēšana vai tādas diskusijas par ticību, par Dievu un par visiem šiem tematiem nebūt netraucē, ja vien, protams, to nemēģina aizstāt un izvairīties no personiskas draudzēšanās ar Dievu. Man vēl tikai arī maza piebilde. Es domāju, ka droši vien šeit ar filozofēšanu ir bišķi negatīvā nozīmē tas domāts. Un es sacītu, es mazliet brīdinātu, ka ticībai nav vērtības pašai par sevi. Ja es ticu, ka uz Jupiteru ir dzīvība, un ļoti stipri tam ticu, tas nenozīmē, ka tas ir kaut kāds sasniegums. Ticība ir vienmēr vērtīga tik daudz, ka viņa aicina mūs doties kaut kādā ceļā, un mums, piemēram, ir jātic kaut nedaudz tam, ka pasaulē ir mīlestības pieredzes iespējamība, lai mēs vispār tai atsauktos. Un šādā nozīmē dažkārt kristiešiem ir bail, jo viņi ļoti labi jūt, un es to pie sevis esmu pieredzējis, ka, jā, mēs tā smuki tā, piemēram, sakam, visi mirušie augšām celsies. Un tas viss tā smuki skan, pirmkārt tā mierinoši un tā smuki skan. Bet tādī brīdī, kad mēs sākam uzdot jautājumus, kas, kā, kādā vecumā, tiešām tajā pēdējā vēža stadijā, kad viņš nomir, tāds viņš augšām celsies. Ā, nē, gadu iepriekš, nē, 30 gadu vecumā, bet tas nemaz nenodzīvoja līdz 30 gadiem. Tik līdz mēs sākam uzdot tehniskos jautājumus, mēs pēkšņi saprotam, ka ir valoda, kura izklausās ļoti viegla un tāda ieaijājoša līdz brīdim, kamēr mēs neesam sākuši filozofēt. Un tā problēma ir, ka tad, kad tu pielieto savu prātu, tā ir tā kā tāda skābe, kuru tu uzlēji virsū uz kaut kāda varbūt ļoti skaista veidojuma, un pēkšņi tas viss izskatās stipri savādāk. Bet es atkārtošu vēl vienreiz, es domāju, ka tas laiks, kurā mēs varam, vienkārši apgalvot kaut ko un sacīt, tikai nemēģini to saprast, jo tiklīdz tu mēģinās to saprast, viss izšķīdīs, ka tas laiks pamazām paiet, un tāpēc es uzskatu, ka domas par Dievu var satricināt falšus ticības pieņēmumus, kurus tu varbūt savu mūžu tā īsti neesi sapratis, kaut arī esi atkārtojis vārdus un dzirdējis, kā citi to atkārto. Bet nekad viņi nevar traucēt tam, kas ir patiesība. Un ja tev ir bail no patiesības, tad tā ticība labāk ātrāk atbrīvojies no viņas. Jo īstenībā ticība ir vērtīga tikai tad, ja viņi tic tam, kas ir patiesība. Un šādā nozīmē šī filozofija ir vajadzīga. Jā, nu, jautājumi ir daudz, es nezinu, vai mēs viņus lasam. Atkal var plūstoši pāriet uz nākamo jautājumu, proti, ko nozīmē ticēt, vai ticība ir tāda intelektuāla piekrišana kaut kādām idejām, vai varbūt tā, kā šeit cilvēks jautā, proti,
vai cilvēkam piemīt brīvā griba, vai arī viss ir determinēts, proti jau iepriekš nolemts. Vai paļauties nozīmē necensties kontrolēt visu savā dzīvē? Nu tad lūk, es gribētu tieši uz to norādīt, ka ticība drīzāk ir šis paļaušanās elements. Tādā nozīmē, ka jā, daudzi procesi notiek tā, kā viņi notiek, tur ir kaut kādas cēloņu sekarību ķēdes, kurā es esmu viens no elementiem iekšā, bet tajā brīdī, kad dzīves notikumi nonāk pie manis, es esmu nosacīti varbūt tas brīvākais elements šajā Dieva radītajā pasaulē, jo kā cilvēks ar savu apziņu, es neesmu absolūti determinēts un noteikts, bet man ir iespēja koriģēt kaut ko, man ir iespēja mainīt kaut kādus tos informācijas elementus un pieņemt tādus vai citādākus lēmumus. Un nereti tas ir grūti. Tas ir grūti uzticēties un ļauties, patiešām nereti ir grūtāk, un tad vieglāk ir censties jā, kontrolēt, gribēt kontrolēt savu dzīvi, un tad nereti dažādas, nu lūk, arī filozofēšanas vai dažādas dogmas vai kā citādi, kļūst par tādiem neelastīgiem instrumentiem, kā uzzīmēt tādu ļoti konkrētu ainu, un tad teikt, nu, ir tikai šitā. Un tad to iestāstīt sevi, iestāstīt visiem citiem, un tad tādā ziņā ir viegli, jo tad tu kontrolē tur to pašu radīto spēles laukumu. Bet īstā uzticēšanās Dievam, īstā ļaušanās, te varētu atsaukties uz Abrahāma stāstu vecajā derībā, kur Dievs saka, es tevi aicinu doties ceļā, es tevi aizvedīšu uz labu vietu, bet Abrahāms nezin, kas būs tā labā vieta. Viņam nav nejausmas. Viņš uzticās un viņš iet, viņš eksperimentē, viņš ļaujas šim ceļam, viņš ļaujas šim dzīves eksperimentam un viss, ko viņš zina, ka man ir jāuzticās. Jo tā balss, kur mani ved, kur mani sauc, tā ir laba balss. Un tas dažkārt ir mazliet biedējoši, tas ir mazliet grūti, bet tā arī ir ticības būtība. Te ir vairāk jautājumu, es tiešām mēģināšu kompaktāk. Kurā laika posmā kā dēļ tika izveidota primitīvā teoloģija? Šķiet Čārlis Hodžs bija viens no veidotājiem, kas pestīšanu skaidro tā, kā šobrīd daudz kristiešu konfesijas to saprot. Man jāsaka tā, ka tas bija, protams, tāds pakāpenisks process, un šis teologs Čārlis Hodžs tiešām tiek minēts nevis kā tas, kurš izveidoja šo te, nu, ļoti izplatīto teoloģisko skaidrojumu, bet drīzāk kā tāds, kura tekstos beidzot tas tika noformulēts līdz galam tieši tādā formā, kā tas tika lietots. Un es domāju, ka tas ir samērā nesens process, pavisam noteikti pēc reformācijas laiks, kurā pakāpeniski šīs idejas formējas 18. 19. Gadsimts. 19. Gadsimts ir tas, kurā izveidojas kristietība, kura spēja sevi ielikt četros punktos slavenajos, kas tika veidoti tieši tāpēc, ka kristieši sāk intensīvi braukt uz citām pasaules vietām misionāru darbā, un viņiem vajadzēja ļoti vienkāršu veidu, kā pasniegt, kas ir mūsu ticība. Un tur bija tā, Dievs visu ir radījis un noteicis likumus. Mēs esam šos likumus pārkāpuši, esam, atsakot, slikti uzvedušies, kā rezultātā Dievs ir dusmīgs uz mums, un mums pienāks elle, tāpēc, ka viņš ir viņš, un ja tu pret pašu svarīgāko kungu sacelies, tad rēķinies ar ļoti nopietnām sakām. Mēs esam pelnījuši elle. Trešais punkts ir, Dievam palika mūsu žēl, un viņš nolēma mūsu vietā sodīt Jēzu, kas nebija vainīgs ne pie kā, bet kaut kādā veidā viņš paņēma visus grēkus savus uz sevis, rezultātā viņš tika sodīts, kur vajadzēja īstenībā sodīt mūs, līdz ar to mēs tiekam vaļā. Un ceturtais punkts ir, ja mēs ticam pirmiem trim, ja mēs ticam, ka tā ir kā tajos pirmajos trijos punktos, es jums teicu, tad mēs esam pestīti. Un pestīti tas nozīmē, ka pēc nāves mums pienāks
nu, citējot islamu literatūru, mums pienāks tie lielie dārzi ar lielajām upēm, kur tur viss tur tā labi mums notiks. Respektīvi, kristietība reducēta uz to, ka ja tu piekrīti noteiktiem dogmatiskiem formulējumiem, kuri saka, ka Dievs ir Dievs un Jēzus ir viņa sūtītais pestītājs, tad ar to pietiek. Un mēs saprotam, protams, mīļie draugi, ka kaut kādā ziņā tas ir tiešām ļoti vienkāršs veids, kā pateikt, ka kristietība nav stāsts par to, ka tev ir labi jāuzvedās un tad Dievs tevi mīlēs. Kristietība ir stāsts par to, ka Dievs tevi mīl jau tagad un dara visu iespējamo, lai tevi izglābtu. Taču tā problēma ar šo četru punktu kristietību, kur Jēzus tiek sodīts mūsu vietā, tā problēma atklājās tikai vēlāk, tad, kad cilvēkiem vispār sāka vērties vaļā, un tas ir 20. Gadsimts, kad cilvēkiem sāka vērties vaļā interesanta atskārsme par to, ka ietekmi uz mūsu domāšanu atstāja ne tikai tas, ko mēs pasakam, bet arī tas, kā mēs to pasakam. Nu, respektīvi, piemēram, šai gadījumā, tie četru soļu kristietības tēvi, viņi gribēja pateikt, ka ja tu tici Jēzum, ja tu tici tam, ko viņš saka, tev nav jābaidās no Dieva soda, tu zini, ka tev viss ir kārtībā, ka Dievs tev mīl un tu būs debesīs. Tā ir pilnīgi taisnība. Bet tā problēma ir, ka mūsdienu cilvēks, viņš ne tikai uztver to vēsti, ka es tikšu debesīs, bet viņš uztver to, ka Dievs visu radīja, viņš noteica mums likumus, tagad viņš ir tik nikns, ka viņš ir gatavs mūs visus pazudināt. Un tad viņš pazudināja mūsu vietā savu dēlu. Tā it kā viņam vienkārši būtu kaut kāds negācijas daudzums, un viņam būtu vienalga vai nu mūs jānosit, vai kāds cits jānosit, lai viņš varētu piedot. Mūsdienu cilvēks nolasa šos meta vēstījums. Un viņš saka, kas jums tas tāds tomēr interesants, tas priekšstats par Dievu? Viņš vairs nelasa tikai to, ka forši, es esmu ticis vaļā no soda. Viņš saka domāt, kas tas ir par Dievu? Kurš saka, ka nevainīgo nosodīt, ka tas ir pareizi. Tad par kādu taisnību mēs runājam? Un ja Jēzus ir sodīts mūsu vietā, tad par kādu žēlastību jūs runājat? Tad jau viss ir izpirkts. Tad mēs ejam vienkārši ar platu krūti un sakam Dievam, kādas tev vēl pretenzijas pret mums, jo Jēzus visu ir izpirkts. Nē, tā arī mēs nevaram. Un tāpēc 20. Gadsimtā tie domājošie cilvēki sāk saprast, ka tās vienkāršotās kristietības schēmas, kas likās elegantas vēl pirms 100-200 gadiem, šobrīdējam cilvēkam rada problēmas. Ja? Un jā, iemesls, kā dēļ tas tika izveidots, bija, lai kristietība pasniegtu vienkārši, tai pašā laikā 20. 21. Gadsimts nāk ar to, ka mēs tā kā gribam saprast kristietību. Mēs gribam saprast, kas tur tai Dievā notiek. Un kāpēc Dievs saka, ja tev sit vienā vaigā, pagriez otru, bet pats, tad, kad mēs viņam iesitam, viņš nepagriež otru. Viņš momentāli noslaktē kādu. Vai nu mūs, vai nu Jēzu, savu mīļoto dēlu. Interesanti. Tāda dubult morāle, es sacītu, tur parādās. Un cilvēki to mūsdienās sāk saprast. Un tad viņi sāk uzdot jautājumus. Un tāpēc šīs vienkāršās schēmas, kas beidzās ar dziesmiņām Alleluja, cik labi, ka man sots iet secen un ka kāds cits tika sodīts manā vietā, mūsdienās normālam cilvēkam sāk skanēt jocīgi. Ja, varbūt tas nemaz nav tik pareizi, ka tavā vietā kāds sodīja. Ne? Tas tā. Un otrs jautājums no tā paša rokrakstu laikam. Vai ir iespējams bērnus vai cilvēkus, kas tikko nāk pie Dieva, iepazīstināt ar kristīgo ticību tā, lai vēlāk nebūtu jāpiedzīvo sāpīga ticības krīze, kurā liekas, ka iepriekš saņemtie skaidrojumi nesniedz atbildes un nav samērojuma ar realitāti? Nu, es te smaidu līdz ausīm. Tas ir tiešām tas stāsts, par ko ir runa. Es uzskatu, ka ir iespējams, bet es uzskatu, ka īstenībā tas ir process šobrīd. Tas ir stāsts par to, ka kristietība pati nīsti nezina. Viņa saprot to, ka tie vienkāršie formulējumi, viņi kaut kur netrāpa mērķi. Bet jūs saprotat tās drausmīgās bailes. Ja nu es atteikšos no šiem formulējumiem, vai es gadījumā ar to ūdeni no tās vanniņas neizliešu arī bērnu? Varbūt, ka saprotat ideju, varbūt, ne, bet varbūt Dievs tiešām ir tāds. Un varbūt, saprotat, nu kā lai pasaka, vai ne? Varbūt labāk tomēr daram pa vecam. Nu, vismaz mēs zināsim, ka mēs būsim debesīs, ja? Lai ko mēs ar to saprastu, jo pirms tam mēs runām pa augšanu. Nu, labi. Mēs varam to paskaidrot. Un viens no jautājumiem bija, ka
Kaut kur šeit cita starpā bija, ka kāds bija nopircis Richarda Rohra grāmatu par universālais Kristus, un vai man liekas pareizi, ka viņa paustais viedoklis ir tūs tam, ko mēs šeit klausamies, un man jāsaka, jums liekas ļoti pareizi, jā. Tas ir tiešām tūs, bet tas nav tās, ka mēs stāstam Rohru. Es neesmu lasījis to grāmatu. Tas tiešām nav tā, bet Rohrs ir viens no 21. Gadsimta apologētiem, ja tā drīkst teikt. Viņš ir viens no tiem, kas mēģina pateikt vecās lietas mazliet citiem vārdiem tā, lai mums tas blakus efekts tiem vārdiem būtu kristīgs. Respektīvi, lai mēs runātu par šīm lietām, bet tā, ka beigu beigās tie pārpratumi nav vēl lielāki, nekā pirms mēs sākām vispār runāt. Tāpēc es sacītu, ka Rohrs ir viens no autoriem, ko var lasīt. Es zinu, ka dažiem viņš ļoti krīt uz nerviem, lielākoties tāpēc, ka ir viegli pārprast viņu, ir viegli skatīties uz viņu noteiktos leņķos un tad tur redzīt visādas problēmas, bet īstenībā viņš ir viens no tiem autoriem, kas mēģina noformulēt, kā kristietība pasniegt 21. Gadsimtā. Un šeit ir vēl viena maza nianse. Ir daudzi, kas kritizē kristietību. Tas nedar, nu kam jūs tur ticat, vai nekāda augšām celšanās? Tā ir visvieglākā pozīcija. Vienkārši tiešām izliet vannu ar visu saturāra. Tas viss ir vienkārši murgi. Mums ir kaut kādi karojošie ateisti mūsdienās, kas saka, reliģija ir vienkārši delūzija. Reliģija ir vienkārši kopumā kaut kas ārprātīgs. Jāmet ārā viss. Un maz ir tie, kas saka, stop, ir smags darbs jādara, ir jāatgriežās tā, kā pirmajā gadsimtā mēs no jauna būtu pamodušies un mēs mēģinātu pārformulēt lietas. Un nevienmēr ar pirmo piegājienu iznāk perfekti. Viens no jautājumiem bija, ko jūs esat ieguvuši no šīm diskusijām. Nu, vismaz es esmu ieguvis tieši to sajūtu, cik grūti ir pārformulēt lietas tā, lai viņas uzreiz nevarētu pārprast, lai uzreiz nebūtu lielie baltie plankumi, Jo īstenībā tas ir sarežģīts uzdevums. Mums ir tā vecā domāšana, mēs viņu nepārāk saprotam, bet nu kaut kā mēs esam viņu sadojuši kopā. Tiklīdz mēs dzirdam kaut ko jaunu, mums ir tik daudz jautājumu, ka vienā brīdī liekas man nevis skaidrāk palika tā lieta, bet vēl neskaidrāk. Un tas ir vismaz, kas ir mana pieredze, ka mēs ejot cauri šiem vakariem, vismaz es priekš sevis konstatēju, cik daudz ir darāmā darba, cik daudz sistemātiski ir jāskaidro tā, lai beigu beigās tā aina iezīmētos daudz maz iedzīgi. Jā, un es nepiekritīšu kolēģim tajā, ka, manuprāt, nav iespējams uzreiz ar pirmo piegājienu cilvēkam izskaidrot tā, lai viņš nekad dzīvē nepiedzīvot vilšanos, Tāpēc, ka, manuprāt, cilvēks aug, cilvēks attīstās, cilvēki izpratne kļūst nobriedušāka, dziļāka, plašāka. Un līdzīgi, kā mēs varam novērot pie bērniem, ar mazu bērnu mēs runājam mazliet vienā valodā, tad viņš kaut kādas realitātes sāk apzināties, tad mēs viņam sakam, nu ir tādas lietas, viņš viņas sāk saprast. Un es domāju, mēs katrs ejam arī savā ticības dzīvē tieši tam pašam cauri. Sākotnēji mūsu priekšstati ir tādi, kādi viņi ir. Un vienā brīdī mēs saprotam, kaut kas tur sāk neiet kopā, kaut kas tur sāk buksēt. Es esmu kaut ko, tā kā liekas, nesaprotu vairs, esmu tā kā izaudzis no kaut kā ārā. Tad man vajadzīgi ir kaut kādi mazliet jauni formulējumi. Tad es saprotu, ka... tie iepriekšējie īsti neatbilst realitātei, es domāju, tas vienmēr ir tāds kalibrēšanas process. Ja, tas vienmēr ir kalibrēšanas process. Un kā arī jebkuru cilvēcisku nodarbi, vai tā būtu, nezinu, profesijas apgūšana, vai tās būtu attiecību veidošana, vai tas būtu jebkas, ko mēs savā dzīvē daram, tas vienmēr ir laika ietilbīgs kalibrēšanas kļūdu un mēģinājumu process, kur vilties, kļūdīties, pārformulēt, mēģināt vēlreiz saprast, tas viss piederās pie lietas. Un klausoties kolēģi atbildē, es saprotu, ka kaut kas ir noticis, nu varbūt es nezinu tā, vai var formulēt, bet kaut kādu iemeslu dēļ 20. 21. Gadsimta cilvēki nav gatavi par filozofiskiem vai garīgiem jautājumiem tikai filozofēt un spriedelēt, viņiem ir kaut kā
svarīgi kļuvuši arī tie ētiskie uzstādījumi, tie attiecību jautājumi. Varbūt tas ir 20. Gadsimta vēstures dēļ, varbūt tas ir Pirmā pasaules kara dēļ, varbūt tas ir Otrā pasaules kara dēļ, kur ar skaistiem vārdiem un skaistiem filozofiskiem lozungiem mēs varam mierīgi slaktēt cilvēkus nost. Un ir skaidrs, ka runāt tu vari jebko. Jautājums, kā tu attiecies pret citiem cilvēkiem. Un tā ir tāda pāreja uz kādu jautājumu, kur uzdod faktiski trīs cilvēki, dažādi rokraksti, un tie jautājumi ir savā starpā saistīti. Tas viens ir, ko jūs saprotat ar jēdzienu otra pieņemšana? Nu, jāpieņem otrs. Nu, ko tad tas nozīmē? Līdzīgs jautājums no viena cita cilvēka ir, kā mums kristiešiem attiekties pret citām reliģijām, it sevišķi ne ābramiskajām. Nu, tas atkal jautājums, nu, kā tad pieņemt to otru cilvēku, kurš ir no ne ābramiskās reliģijas. Un trešais jautājums patiesībā arī no tās pašas sērijas, vai kristietība tieši savas visaptverošās mīlestības un tolerances dēļ, kaut gan ne jau vienmēr kristieši tā ir rīkojušies, tagad nav nonākusi pie zināmas padošanās, izsīkuma vitālām un agresīvām civilizāciju priekšā. Nu, tā tad ir kaut kādas aktīvākas civilizācijas, un mēs te tagad memļek, piedodiet, ja, ar to otru pieņemšanu, te nu mēs esam, ja, pat krustiņu vairs nedrīkst nēsāt, jo lūk aizvainošot musulmaņus. Un es domāju, tas ir jautājums vietā. Ko nozīmē pieņemt otru cilvēku, un cik tālu šajā pieņemšanā mēs varam iet? Nu, ja mēs ņemam nopietni Kristus dzīvi, nu kaut uz mirkli iedomāsimies, ka Kristus dzīve nav joks, ka tās nav muļķības, ka tas nav teātris, bet Kristus dzīve ir kaut kas ļoti nopietns, kaut kas, kur Dievs pats ir iemiesojis sevi un atklājis sevi, tad Kristus krusta nāve ir tas galējais apliecinājums, kā mums ir jādzīvo. Tā, jā, es ļoti labi saprotu to iekšējo instinktu, pašsaglabāšanās instinktu, kurš pamožās tevī, ka tev nāk kāds vitāls un agresīvs virsū. Es ļoti labi viņu atpazīstu sevī šo instinktu, es viņu redzu bieži darbojamies. Es viņu ieraugu apustulī Pēterī, kuram šis instinkts liek izvilkt zobenu, kad Jēzu nāk gūstīt kādi, un viņš cērt ar šo zobenu, un nocērt tur tam kalpam ausi, ja, vai tur ļipiņu vai kaut ko. Es ļoti labi šo instinktu ieraugu Poncijā Pilātā, kurš saprot, ka nu pat ir nonācis pavisam neērtā situācijā un steidz rokas mazgāt nevainībā, jo citādāk viņu apsūdzēs pie pašu Romas imperatora. Bet es neredzu šo instinktu Jēzu. Es viņu neredzu tur. Es neredzu šo instinktu, kad viņu nāk gūstīt. Es neredzu šo instinktu, kad viņu sit un spīdzina un spļauj viņam sejā. Es neredzu šo instinktu, kad viņu sit krustā. Tāda veida instinktu es tur neredzu. Un es nezinu, ko ar to darīt. Man, es teikšu godīgi, man nav atbildes. Jo var vilkt zobenu un cirst. Var maukt vienkārši pretī. Bet tas nav tas, ko es redzu Jēzū. Un es nezinu, ko ar to darīt. Un es nezinu, kas ir tas vēstījums, ko Dievs ar šo gribēja pateikt. Mana aizdoma ir, ka rīkojoties un nostājoties agresīvi vai vēl ko tārā zobenu vai vēl kaut ko tādā veidā darot, mēs izdzīvosim. Jā, Jēzus arī būtu izdzīvojis.
Viņš būtu mobilizējis mācekļus, viņš ne tikai Pētrim būtu ļāvis cirst, viņš būtu paslēpis iedevis arī pārējiem apustuļiem zobenus un teiktu, kad nāks tur mani gūstīt, tu jūs zinat, kas jādara, visi izvilktu zobenus un sakapātu tos gūstītājus gabalos. Jēzus izdzīvotu, viņš paglābtu sevi no krusta, bet vai mēs uzzinātu, kas ir šīs realitātes dziļākā būtība? Es domāju, ka nē. Mēs neuzzinātu to. Mēs būtu dzirdējuši stāstus, ka Jēzus reiz stāstīja vienu, bet beigās viņš tomēr sakapāja visus gabalos. Un es domāju, ka jā, mēs varam izdzīvot. Neapšaubāmi, kad mēs izvelkam zobenu, izdzīvos stiprākais. Tas, kuram tas zobens paliks pēdējām rokā. Bet izvilkt zobens rada nākamo izvilkto zobenu. Un tas rada nākamo izvilkto zobenu un nākamo izvilkto zobenu. Un tā ir tā realitāte, kurā mēs dzīvojam. No viena izvilkta zobena līdz nākamam, no vienām ciešanām līdz nākamam, no vienam naidam, no viena naida līdz nākamajam. Jēzus, manuprāt, stāsts saka, ka ilgtermiņā, ja mēs gribam ilgtermiņā izdzīvot un sasniegt to debesu valstību, tad kaut kādā brīdī, kaut kādā vietā tam naidam ir jāapstājās. Vienā brīdī tām ciešanām ir jātiek absorbētām. Jā, uz tā paša absorbētāja dzīves rēķina un dzīvības rēķina. Bet tas ir tas, kā Jēzus dzīvo. Cik tas ir praktiski, izdzīvošanai tas praktiski nav. Vismaz individuālā nozīmē noteikti. Bet man ir aizdomas, ka tas ir izdzīvošanas jautājums tādā lielākā, globālākā, cilvēks līmenī. Respektīvi, kādam ir jāspēj to vaigu pagriezt, kādam ir jāspēj ļaut sev nomirt, kādam ir jāspēj tās ciešanas sevī uzņemt un absorbēt, un tikai tā, ka tas grauds mirst, tikai tur var izaugt kaut kāda jauna labības sēku un attīstīties tālāk dzīvību. Okay. Citādi mēs apslaktējam sevi. Te es gribētu bišķi nepiekrist cienījumam kolēģim. Es sacītu pirmkārt, ka kristietība neiet pretī kaut kādām ļoti būtiskām lietām. Stāsts jau nav par to, ka ideālais cilvēks ir gļēvs, padodošs, tāds, kuram nāk visi virsū, un viņš tikai ļauj sev noslaktēt. Ja tu vienkārši ļauj sev noslaktēt, ar to nekas nemainīsies. Pilnīgi nekas. Lielais tanks vienkārši iet uz priekšu, šņaks. Miljoniem cilvēku ir tikuši noslaktēti, vai tāpēc kādam ir vajag tur sāpējis kaut kas. Kristus ir nenormāli vīrišķīgs, ja drīkst vispār lietot šādas kategorijas mūsdienās, vai netur dzimumu lomas, es negribu dalīt, bet ko nozīmē vīrišķība? Vīrišķība nozīmē, mīļie draugi, viņš tika noslaktēts tāpēc, ka viņš nepiekāpīgi, dzelžaini un cieti, citējot klasiķus, cieti nostājās par savu taisnību. Viņš nebēga prom. Viņš nepiekāpās agresīvo farizeju priekšā. Viņš neteica, labi, jūs negribat, labi, es neiebilstu. Dariet, kā darat. Vai slaktējiet mani nost? Nē. Cieti, bet nevardarbīgi. Lūk, tā ir tā starpība. Respektīvi, tas stāsts ir par to, ka kristietim būt, un kas ir arī tā atbilde uz jautājumu, ko nozīmē pieņemt citu, ko nozīmē, kā attiekties pret citām reliģijām. Ideja tāda. Ja mēs kolēģim taisnība, protams, ja mēs kļūstam vienkārši agresīvi tādā nozīmē, ka mēs vienkārši cērtam, sitam, mēģinam visus savus problēmas atrisināt ar spēku, tad, protams, Dieva valstība mums neredzēt. Mēs viņai nepiedaram principā. Bet tas, ko mēs Jēzū redzam, šo te iekšējo garīgo spēku, spēju nostāties par savām vērtībām un palikt līdz galam. Un tas piemērs, atceraties, ir tajā, ka nāk viņu gūstīt,
Tur mācekļi tur ir gatavi cīnīties pirmā brīdī, bet viņš saprot, protams, ka tad viņi visi aizies bojā. Viņš iznāk priekšā, atceraties to? Viņš iznāk priekšā. Viņš saka, ko jūs meklējat, respektīvi, par ko ir izdota aresta pavēle? Nu, tīri formāli aresta pavēle ir izdota par Jēzu un atceretes. Viņš saka, nu tad jūs nevarat visus ņemt ciet, es tas esmu. Nu, mēs tur... Ko ir pavēlēts arestēt? Ko jūs meklējat? Jēzus no Nacaretes. Viņš saka, nu es tas esmu, šie lai iet. Un viņš izglābja savus mācekļus tā vietā samaksādams ar savu dzīvību. Un tā ir pavisam cita lieta, nekā vienkārši gļēvi padoties. Un tāpēc, jā, es piekrītu tam, ko kolēģis sacīja, ka ar agresiju mēs nekur tālu netiksim, ka ir jābūt kādam, kas ir gatavs atdot savu dzīvību, bet lietas dēļ. Un man neliela iekšēja atbilde, es labi saprotu, cik tā ir varbūt arī tāda provizoriska, bet man atbilde ir tāda. Jēzus bija nenormāli nepiekāpīgs, kaitināja, kādreiz tur, zini, dusmojās uz citiem. Tad, kad viņš redzēja netaisnību, kur kādam citam ir tīpaši vājākam tiek darīts pār. Tur viņš stājās līdzās, viņš runāja, viņš nesaudzīgi kritizēja tos, kas darīja pār tiem vājākajiem. Viņš viņus aizstāvēja. Tur viņš bija viņu galvenais draugs. Bet tur, kur tā agresija vērsās pret viņu, viņš mēģināja no tās agresijas izvairīties, starp citu. Kristietim nenozīmē lekt uz ecešā, kristietim būtu. Tanī brīdī, kad viņi mēģina nomētāt ar akmeņiem sinagogā, kur sapulcējušies cilvēki nav apmierināti ar viņu sludināšanu, mēs lasam, viņš izgāja caur viņu vidu un aizgāja. Viņš izvairās, viņš negrib mirt. Viņš mirst tanī brīdī, kad ir izvēle. Likt mirt citiem, šai gadījumā saviem mīļajiem mācekļiem, jeb uzņemties savu krustu un tad izcīnīt to savu cīņu līdz galam. Un tanī brīdī viņš saka, es tas esmu. Ja jūs mani gūstat, tad te es esmu. Es nelikšu izlieties asinīm. Es tad labāk es mirstu nekā visai zepoju. Un es nemāku pietiekami skaidri pateikt, ka tad, kad tev sit vaigā, pat Dievs tev nepārmetīs, ja tu sitīs pretī. Nepārmetīs viņš to. Bet Dieva valstība nevar aizsniegt ar farizēju taisnību, acis pret acis, zobu pret zobu. Tur tiešām kolēģim taisnība, nekas nemainās. Aizstāv sev neviens. Es neiešu tev teikt, tu nedrīkst sev aizstāvēt. Tā neviens teologs nekas nedrīkst jums atņemt tiesības sevi aizstāvēt. Bet, ja jūs varat pagriezt otrā, tad jūs esat izcīnījuši ļoti būtisku. Un ja es griežu otru vaigu tad, kad citiem griežu galvas nost, un es saku, es esmu kristiets, es vardarbīgi necīnos, es jau neiešu te iesaistīties, jūs tur grieziet tās galvas nost, mums Jēzus ir mācījis griezt otru vaigu. Ja jūs upurējat citus, tā ir pavisam viena štēla. Nekad jūs nedrīkstat pagriezt otru vaigu, ja jūs redzat, ka otram dar pāri. Nekad! Jūs nedrīkstat pagriezt otru vaigu otra vietā. Ja jums sit, jūs varat būt farizēju mācekļi, un jūs varat būt Jēzus mācekļi. Un es nezinu, ko es daru, un ko es darīšu, un darītu tādās situācijās. Es zinu, ka tā ir katreiz jauna izvēle. Bet redziet, tanī brīdī, kad tie gūstītāji sastapās ar cilvēku, kas stāv ar taisnu muguru, tad, kad viņš ir nāvs priekšā. Lūk, tas dažiem no viņiem lika notrīsēt. Tur daži nokrita pie zemes. Viņi saprata, ka te kāds padodās nevis tāpēc, ka viņš ir vājš, bet tāpēc, ka viņš ir tik stiprs, ka viņš var pagriezt vaigu. Gluži, kā debesu tēvs to dara. Un šādā nozīmē es domāju uzskatu, ka kristietība ir ļoti drosmīga reliģija, jo ticat man nogriezt galvu otram ir mazāka drosma nekā dot savu dzīvību citu dēļ. Kas ir stiprāks? Kas ir stiprāks? Un tāpēc es novēlētu mums visiem saprast, ka ja kristietība saskarās ar ļoti aktīvām, ļoti agresīvām cilvēces formām, Viņai divi varianti.
mēs varam teikt, aha, jūs mums tā, nu mēs arī mākam. Nē, viņi ir trīs variants. Viens variants ir tiešām ļaut sev apēst. Atnāk vienkārši mežoņi, nu tādā nozīmē, teiksim, cilvēki, kas īsti pat nesaprot, ko viņi dara, viņi vienkārši visus noslaktē, vai domājat, viņi tāpēc gudrāks paliks? Nē, protams, nē. Mums ir jābūt stipriem par to, kas mēs esam, bet nejauksim stiprumu ar agresivitāti. Tātad viens variants ir padoties, tiešām palikt ļenganiem, nē. Otrs variants ir, ak, jūs mūs spridzinat, a, mums ir vēl vairāk, ko spridzināt, un mēs jūs tā saspridzinās. Mēs neesam kristieši. Ar ko mēs esam labāki par tiem mežoņiem, ar kuriem mēs esam saskāršies? Kā mēs tagad, jūs saprotat, es kariķēju šo lietu, nav viņa nekāda mežoņa, bet tā mēs runājam par lietu. Un viens variants ir, mēs esam tie, kas mēs esam. Te es esmu. Es nedarīšu tā kā tu, bet es arī neļaušu tev darīt to, ko tu grasi. Un kā es to neļaušu? Nostājoties līdzās. Nostājoties līdzās. Ja Jēzus mācekļi, visi viņa mācekļi, ne tikai tie 12, ja viņi būtu nostājušies vienkārši blakus Jēzum, vienkārši blakus, nevienu necērtot ar zobenu, bet neaizbēgot lapās. Tas stāsts būtu beidzies iespējams pavisam, pavisam savu. Tā ir nevardarbīgā, bet pretošanās. Tā ir pretošanās ar garīgiem instrumentiem, nevis fiziskiem. Un tas, par ko es stāstu, ļoti sarežģīta lieta, kā kolēģis teica. Bet tas vienīgais, ko es gribēju tev bišķi koriģēt, ir tādā ziņā, lai neradītu to iespēju, ka vajag vienkārši ļaut savu nogalināt. Jā, ko tu arī nedomāji. Jā, tieši tā, es to arī nedomāju, viņš man nokoriģēja, līdz ar to tas pat nebija par mani. Bet šeit līdzīgs jautājums, varbūt kā tāds turpinājums, kā tāda replika vienlaikus, bet kāpēc Pāvils runā par to, ka Kristus tiesās tos, kas nepazīst Dievu un nepaklausa Jēzus Kristus evaņģēliem. Citur teikts, ka tie jau paši sevi ir notiesājuši. Bet kādēļ tad tiek lietoti tieši vārdi tiesāt, ja Jēzus nav nācis notiesāt, bet atpestīt, atbrīvot? Nu, man tu... Nē, nu es kā tādu repliku, ka lūk, mēs tagad taču tur neesam agresīvi un mēs tagad tur nebombardēsim pretī, bet pati Bībele runā par tiesāšanu, pats Jēzus runā par tiesāšanu, beigās ticības apliecībā mēs sakām, ka Jēzus nāks tiesāt dzīvos un mirušos. Uz ko mana atbilde parasti ir, un tas ir paša Jēzus dzīves stāsts, kuru tā metaforiski varētu aprakstīt šādi, ka iedomāsimies, mēs dzīvojam tumšā istabā, kurā vienmēr ir slēģi ciet un aizkari aizvilti drošības pēc ciet, un mēs kaut kā pa to pustums un tums tur dzīvojamies un ņemamies, nu, un, protams, ka tur nevienmēr viss ir tīrs, jo tumsā tu neko lāgā neredzi, un tad vien dienu kāds atver aizkarus, atver slēģus un iespīdi gaisma iekšā. No vienas puses gaisma ir atspīdējusi, gaisma, beidzot tavu pasauli ir padarījusi gaišāku, bet vienlaikus šī gaisma izgaismo to netīro istabu, kurā tu atrodies. Un rezultātā gaisma, kas pati par sevi ir laba lieta, viņa veic šo dīvaino divējādo funkciju. Viņa no vienas puses ir laba, un no otras puses viņa izgaismo to netīrību. Līdzīgi ar mīlestības pieredzi. Man jau, piemēram, liekas, ka es esmu tāds labs cilvēks, tāds mīlošs cilvēks, bet ja man iznāktu saskarties ar vēl mīlošāku cilvēku, es piepeši ieraudzītu, ka tā mana mīlestība tur uz tā fona īstenībā nu nobāla, tur nekā nav. Un dīvainā kārtā otra cilvēka daudz lielākā mīlestība no vienas puses ļauj man to baudīt, un vienlaikus ļauj ieraudzīt to, cik manī daudz ir nemīlestības. Un es teiktu, tādā nozīmē tur notiek šis tiesas process, šis izvērtēšanas process, ka Kristus absolūtā mīlestība no vienas puses glābj mūs, iedvesmo mūs, dziedē mūs,
un vienlaikus atklāja mūsu nemīlestību. Tā kā tā nav tāda voluntāra tiesa, kur tagad atnāk kāds un sāk mani klapēt par to, ka es esmu tur bijis ļauns, bet tieši otrādi ar savu absolūto mīlestību ļauj man ieraudzīt savu trūkumu. Ko jūs par to teiktu, kolēģi? Lai šeit jums arī būtu ko iebilst. Būtu dažas precizējums. Es nebrīnītos. Nebrīnītos, jā. Te mums jāsaka tā, ka mēs droši vien šos Bībeles tekstus varam pareizi saprast tikai tad, ja mums ir kaut nedaudz nojausma, te es pazīmēšu, ja mums ir kaut nedaudz nojausma par Bībeles izpratni attiecībā par laiku, un kā jau mēs esam vairākas reizes minējuši, Bībeles sadala laiku divās daļās. Olam hazē, tā ir esošā pasaule, hazē tā, kas ir olam, laikmets pasaule. Un olam habā, tātad nākamā pasaule, nākošā pasaule, ko mēs ticības apliecībā arī apliecinām. Es ticu uz miesas augšām trešanos un dzīvošanu nākamajā pasaulē. Tā nav vienkārši nākamā, bet tā ir pasaule, kas nāk. Un Bībele ir pilnīgā pārliecība par vienu ļoti svarīgu lietu, ka eksistē būtiska robežšķirtne. Tad Olam Hazē un Olam Habā. Un šī robežšķirtne tā, ka šajā pasaulē ir grēks, lasiet ļaunums, netaisnība, agresija, viss sliktais. Olam Habā pasaulē, kas nāk, tā nav. Respektīvi, mēs ticam, ka reiz pasaule būs savādāka nekā tagad. Ka viņa būs patiešām atpestīta. Un šo procesu, šo robežšķirtni, kādreiz dēvē par Dievu tiesu. Respektīvi, tā ideja ir tāda, ka tas ir tādas filtras, kam kaut kādas lietas netiek cauri un paliek šai pusē, bet ir kaut kādas lietas, kas tiek cauri. Ir dzīve, kura pieder šai pasaulē, un viņai nav nekādas nākotnes. Viņai reāli nav nākotnes. Teiksim, kolēģi jau pieminētajai tur agresivitātei tā tālāk, viņai nav nākotnes. Viņu nevar padarīt labu. To, ka tu, piemēram, slaktē nost cilvēkus, tas nav stāsts, ka Dievs saka, nu, kopš šī brīža tas būs labi. Tas nav tas stāsts. Kādu cilvēku var atbrīvot no viņa vēlēšanās darīt kādam pāri, atbrīvot no grēka, bet nevar to, kas ir iznīcinoši, vienkārši ielaist iekšā tajā nākotnes pasaulē. Un šī robežšķirtne, šī tiesa, šī izvērtēšana, kas, protams, jūs saprotat, nav nekas cits, kā mēs cilvēciskā valodā to metaforiskās veidos izsakām. Šī tiesa ir tā, kurā saskaņā ar mums pārliecību. Kristus ir tiesa. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē nevis to, ka viņš nāk un skatās uz mani un saka tā, klau, vispār jau tu labs cilvēks esi. Bet tu tur nepiekrīti ticības apliecības 34. artikula B punktam. Jo tu viņu nepareizi saprati, tu biji nepareizā draudzē. Tu tev mācītāji mācīja nepareizi. Nu, sorry. Mēs tev vienkārši laišam uz lietu. Bet, tad, kad mēs sakam, ka Kristus ir tiesnesis, mēs sakam, viņš ir, kā grieķu valoda saka, kriterion. Viņš ir kritērijs, iepratī, kurām tiek izvērtētas lietas. Lūk, tas, kas ir Kristu, vai tas ir tas, kurš ir kā Kristus, tam ir nākotne Dieva valstībā. Tāpēc visi, kas ir tēpušies Kristu, vai visi, ko vada Kristus gars, iemanto Dieva valstī. Tie, kas nav Kristu, tie, kas ir agresivitātes un grēka pilni, viņiem nav, ko tur iemanto, tāpēc, ka tā nav viņa valstī. Viņi nekad nav gribējuši tajā valstībā būt. Un visa kristietības mistērija ir, ka Kristus nāk divreiz. Ebreji gaidīja, ka viņš nāks un viņš nošķirs. Labos no ļaunajiem, beidzot visus ļaunos nokurinās kā rugājus, paliks mums tīra mīlestības valstī. Super! Bet kristietība saka, tanī gadījumā viņš nav pestītājs. Tanī gadījumā Mesija ir bende. Tādā nozīmē, ka viņš vienkārši atnāk, sliktos nogalina, labos turpina. Tā kā, ko te viņš izglāba? Nē, viņš nāk pirmo reizi vispirms kā cilvēks starp cilvēki. Viņš nāca, lai mainītu mūs, nevis notiesātu, uzreiz noslaktētu, nošķietu, tu labs, tu slikts, vieni beigti, vieni dzīvi. Bet sacīt, klausieties, mainiet savu domāšanu, ticiet uz evaņģēliju, mācieties viens otru mīlēt,
Jo tad, ja mēs ar viņu saskaramies, mēs varam no tās vecās domāšanas pacelties vienā citā eksistences līmenī. Un tad mēs kļūstam derīgi tai nākotnes pasauli. Un kristietību to aprakstīja tā, ka Jēzus ir dzīvojis, viņš ir miris, viņš ir augšā un cēlies. Un kā jūs zināt, 40. Dienā pēc lieldienām mēs svinam slaveno notikumu, kad viņš tiek uzņemts debesīs. Un tas nav vienkārši stāsts, ka viņš aizgāja aiz mākoņu maliņus, bet tas ir stāsts par to, ka viņš tiek paaugstināts, kā mēs lasam pie tēva labās rokas. Lūk, viņš kļūst par kritēriju. Ja tu gribi zināt, vai kaut kādai lietai, procesam, cilvēkam ir nākotne, vai tiks cauri tam sietam, tad skaties uz Jēzu, jo viņš ir tiesnesis. Viņš ir tiesnesis. Pie tam starp citu ļoti uzmanīgi. Viņš, mēs ticības apliecībā sakam, viņš ir uzkāpis debesīs, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un miršos. Nevis tēvs. Nevis Dievs skatās uz mums, un mēs esam pēdējie maitas. Bet mēs sakam, bet Jēzus. Un mēs paslēpjamies aiz viņu, un Dievs pēkšņi jūs atklās, un viņš saka, no labi. Tie, kas slepkavo Kristus vārdā, lūdzu nāc. Nē, nē, jo Kristus ir kritērijs. Vai tava rīcība ir tāda, kā viņš to darīja? Ja jā, tad tu piederi valstībai, tāpēc, ka Jēzus saka, debes un zeme zudīs vecā. Mani vārdi nezinu. Viņam piederi. Mīlestībai, kā tu līdz tie. Jā. Piederi nākot. Un šai sakarībā tā tiesa ir reāla. Šādā ziņā Jēzus ir ne tikai tāds, nu tāds, vai ne? Bet kristīgajā izpratnē tas ir viss ļoti nopietni. Tas, kā tu dzīvo, nosaka to, vai... Hē, es atvainojos, es tomēr vēl tādā. Te ir debesis, vai ne? Un tā. O, kas šeit apakšā? Kurās? Kas tur kurās? Miskas. Jo Benhimona ielēja, no kā ir cēlies Elles jēdziens, bija Jeruzalemes izgāstuve. Tātad, respektīvi, viena vieta, kur viņi ir meta visādas, tur tai skaitā pussadedzinātos tur tempļa upurētos dzīvniekus, visu tur mēs getlī. Un tur, protams, smir, un tur ir tārpi, un tur ir mušas, un dā. Un ja kādam vajadzēja jautāt, kas notiks ar tevi, ja tu nemācīsies mīlēt, tu nonāksi miska. Kāpēc? Nevis tāpēc, ka Dievs ir slikts. Nevis tāpēc, ka viņš skatās uz tevi un vispār jau varētu ļaut tev dzīvot. Bet tāpēc, ka tev nav tās nākotnes dzīves. Atcerieties, izmet tīklu jūrā, savalk zivis. Dažas dzīves, dažas mirušas. Nevis pusi nosit, tāpēc, ka zīmes nepareiz. Bet vai nu tu esi dzīves, vai nu tu neesi dzīves? Vai nu tev ir mūžīgā dzīvība, vai tev viņas nav? Vai nu tu piederi tai nākotnē, vai tu nepiederi viņai? Un ja gribēji pateikt, kur tu nonāks, tu nonāks, es viņš pateikšu, mēs latvieši to sakam, vēstures mēslēm. Svalkā. Bet tas ir nofiši. Es gribētu to uzsvēt. Un atkal tam skaudīgajam laikam iztekot un lēnām beidzoties. Nē, mums jāpabeidz visi jautājumi. Visi jautājumi? Jā, nu, tad par augšām celšanos ir zināmas neskaidrības. Kā tad tas īsti notiek? Tehniski. Vai uzreiz pēc nāves katrs cilvēks augšām ceļas tādā izpratnē, ka ietekmē garīgo realitāti? Bet kas tad ir tā par augšām celšanos, kurā aizmigušie celsies augšā? Un cits jautājums par šo pašu tēmu. Pēc pēdējās lekcijas nepalika skaidra augšām celšanās būtība. Vai, kad, kā augšām celšanās varētu notikt ar konkrēto mirušo? Vai un kā tā atkarīga no šī cilvēka dzīves? Ticības Kristum, labajiem darbiem vai kā cita? Nu tā tad par augšām celšanās. Tur gan es gribētu dzirdēt jūsu stāstījumu vairāk. Jā. Nu, man tad jāpaturpina mazliet. Es sacītu sakojoši, mēs jau pagājušajā reizē mēģināju vismaz to iezīmēt un pateikt. Es sacītu tā, ka
man ir jāatzīst, ka es varbūt pagājušā reizē gribētu vienu lietu mazliet nopaļķēt. Es atzīstu to, ka es nepietiekam skaidri vismaz no savas puses pateicu vienu svarīgu lietu. Ka tajā brīdī, kad iestājas Olam Habā, šī nākotnes valstī, debesu valstī, tajā tehniski praktiskajā nozīmē, ko mēs šeit šajā gadījumā saprotam. Nevis kā sapnis, nevis kā koncepcija, bet kā realitāte. Tanī brīdī, kad viņi iestājas, visiem cilvēkiem, kas mēs esam dzīvojuši šeit uz tās robežas, nākas no jauna tā ir kristietības tekstu skatījums. Tas ir tas brīdis, kad mēs, respektīvi tā ideja par to, ka tas ir tas brīdis, kad mēs piedzīvojam augšām celšanos tajā klasiskajā izpratnē, kā mēs to vai pat tā var lietot šo vārdu klasiskā izpratne, mēs piedzīvojam augšām celšanos tādā nozīmē, ka tas ir, neprasiet man tehniskas detaļas, tas ir turpinājums šajā nākotnes pasaulē. Mums ir iespēja to dzīvot. Tas turpinājums vienmēr ir. Tu vienmēr piefiksē to, kas ar tavu dzīvi beigās notiek. Un vai nu tev ir jāsacina, ka tavas dzīves ieguvums ir ļoti mazs vai viņa praktiski nav, lai gan starp citu. No kristīgās teoloģijas viedokļa ir skaidrs, ka Ella ir, bet nav īsti skaidrs, vai un cik tur cilvēku vispār atrodas. Nepārspīlēsiet to. Bet otra lieta ir, ka katra no mums ir daļa pēc šīs nākamās valstības, ir sevišķi, ja mēs esam ticējuši, ja mēs esam gaidījuši viņu, tā ir viena veida augšām celšanās. Tas, ko mēs pagājušreiz runājām, bija tas, ka tad, kad cilvēks nomirst, tas nenozīmē, ka viņš nav. Viņš fiziski beidzās, bet viņa gars, kā mēs runājam, atgriežas pie Dieva. Un tas nozīmē, ka viņš ir dzīvs tikai citādā izpratnē, viņš ir dzīvs šajā garīgajā realitātē, ar to nesaprotot paralēlu fizisko realitāti, bet ar to saprotot to, ka Dievs mūs visus atcerās. Līdz brīdim, kad notiek šī robeža šķirtne, līdz brīdim, kad katrs saskarās ar to. Man palieciet, kolēģi, man precizējošs jautājums, vai viņa apziņa turpinās? Ja es domāju, tas ir tas jautājums, ko cilvēki grib saprast. Es sacītu, ka saskaņā tekstiem jā. Kā tehniski, kā praktiski tas notiek, tas ir cits jautājums. Es tikai jums gribētu vienu lietu pateikt, mīļie draugi. Apziņa ir kaut kas vispār ļoti interesants, ja jūs par to domājat. Tās ir mirklis, kurā es piedzīvoju viskaut ko. Un šobrīd es sev piedzīvoju noteiktā veidā tādu, kāds es esmu. Kāpēc, lai es iedomātos, ka apziņa nevarētu turpināties? Tas jautājums ir, jūs saprotat ideju, mēs kaut kā gribam to pavilkt to līniju tā baigi tieši. Bet es jūs gribētu mazliet brīdināt, tā ļoti vienkāršot izsakoties. Ja mēs darīsim viens otram pāri, tad ir stipri iespējams, ka mēs piedzīvosim, apzināsimies. Šīs savas dzīves un rīcības sekas. Un es atstāšu atvērtu tehnisko jautājumu, kā tieši tas notiek, bet es mēģinu jums pateikt vienu lietu, ka apziņa ir fenomens, kurš prasa pats par sevi iedziļināties, ko tas vispār nozīmē. Un jā, Bībele saka, katrs no mums, mēs saskarsimies ar šo jautājumu ļoti, ļoti konkrēti, ļoti personiski. Vai tad tā mūsu dzīve ir tāda, kas mums pašiem sniedz gandarījumu, vai nē. Un tas ir arī jautājums šeit par dvēseli, ja jau tā ir Dieva dvaša, kas tiek iepūsta katrā jaundzimušajā, ja jau Dievs ir mīlestība un izaugsma, un dvēseli ir tā cilvēka matērijas daļa, kas atsauc Dievam un sako tā aicinājumam, ir mūsu katra iekšējās mīlestības potenciāls, kas notiek ar to pēc mūsu fiziskās nāves. Un es atbildēšu vēlreiz jums, ka viņi ir piederīgi garīgai pasaulē. Un šī garīgā pasaule, jums kā vēl to varētu mēģināt saprast, ir tā, ka tad, kad tev ir ķermenis, tu esi piedalīgs procesos. Tad, kad tev tā ķermeņa nav, tie procesi notiek it kā bez tavas tādas, nu tādas fizikālas līdzbēdzes. Šeit Pāvils runā par to, ka mums ir atkal ķermenis. Tāpēc augšanās. Mums atkal ir ķermenis, mēs atkal varam tajā visā piedalīties. Un es līdz ar to uzskatu, ka jā, mūsu dvēseli paliek Dievā, kurš to ir radījis un veidojis, saprotiet, kā gribiet.
bet katrā ziņā Bībele apgalvo, ka katra cilvēka personiskā dzīve, kuru mēs dzīvojam, ir ļoti, ļoti vērtīga, ļoti nozīmīga. Un atkal kā tāds atspēriena punkts par to, ka katra cilvēka dzīve ir vērtīga, šeit ir tādi pāris jautājumi par iedzimto grēku, un proti, vai jūs piekrītat, ka iedzimtais grēks ir arī smaga ģenētiski mantota slimība? Kāda ir iedzimtā grēka jēga? Kāds ir jūsu ieteikums cilvēkam, kurš cieš no fiziskām sāpēm? Precīzi, ko no garīgā viedokļa tajā brīdī darīt? Nu, es sacītu, ka vismaz saskaņā ar to, kā mēs diskutējām pāris nedēļas iepriekš par iedzimto grēku, es teiktu, ka jā, arī smaga ģenētiski mantota slimība piederās pie šī apstākļu kopuma, ko mēs dēvējam par iedzimto grēku. Tādā nozīmē, ka konkrētajam indivīdam tā ir neizbēgama no viņa attieksmes neatkarīga smaga nasta, kas viņam ir jānes, jāuzņemās kopš viņa piedzimšanas brīža, pie kā viņš pats kā indivīds nav vainīgs, tā sakot, viņš vienkārši konstatē sevi, esam šajā stāvoklī. Un tādā nozīmē tā ir daļa no olām hazē, no šīs realitātes, kas ir tāda, kāda tā ir. Un ģenētiskās slimības, un tajā skaitā jebkāda veida slimības ir daļa no šīs realitātes. Kāda ir iedzimtā grēka jēga? Man ir grūti atbildēt uz šo jautājumu, jo man liekas, ka šis jautājums ietver sevī domu, ka ir kaut kāds iepriekš izdomāts scenārijs vai iepriekš izdomāta jēga kaut kam, un tad viss nu, tajā puzlē tur jau ir īstenībā jau salikts iekšā, un mums tikai tā jēga ir jāatklāj. Es drīzāk sacītu, ka realitāte nav tādā ziņā mikromenedžēta, iepriekš jau satamborēta un jau gatava un nu, vienkārši jāpāršķir kārtējā lapus un jāizlasa, kas tad šodien tur rakstīts. Es teiktu, ka realitāte ir atvērts process, kurā mēs citu starpā varam darīt lietas arī sliktas un ļaunas, bet es teiktu, ka Dievs un tas ir Bībeles apsolījums, ka Dievs ir visvarens, un mana ticība, tik cik es lasu un saprotu Bībeli, ka pat arī ļaunas un negatīvas lietas un reālajā laikā un vēsturē notikušas traģēdijas un nelaimes un slimības un tā tālāk un tā joprojām, ka tam var būt jēga, no kaut kādas gala perspektīvas viedokļa. Ka respektīvi, tajā mirklī, ka tas notiek, tas ir absolūti ļauni un ir absolūti bezjēdzīgi. Bet tad, kad mēs nonāksim tajā gala versijā, realitātes gala versijā, mēs ieraudzīsim un sapratīsim, ka tas, kas ir noticis, tam ir bijusi sava vieta. Un tas ir kaut kādā veidā palīdzējis nonākt tur, kur mēs esam. Ja? Tas būtu piemērs, teiksim, līdzīgs piemērs ar otro pasaules karu un to pašu holokaustu. Tas, kas notika, bija ārprāts, absolūtais grēks un absolūtais ļaunums. Bet tāpēc, ka mēs esam gājuši tam cauri, tas šodien ļauj mums mazliet citādāk skatīties un mācīties attiekties vienam pret otru citādāk. Ja? Un kāds ir mans ieteikums cilvēkam, kurš cieš fiziskas sāpes, precīzi, ko no garīgā viedokļa tajā brīdī darīt? Nu, apzināties, nu, divas lietas es teiktu. Precīzi meklēt zāles, kas remdē ciešanas,
vienkārši fiziski, kas remdē fiziskās sāpes, ja vien šādas zāles ir pieejamas. Un līdztekus tam, kā meklēt šo fizisko remdinājumu, nu, bez variantiem atcerēties arī šo garīgo remdinājumu, ka mēs esam Dieva rokās, ka Dievs ir kopā ar mums, un savukārt vai šī doma, ka visas esības pamats ir arī ar mani, un arī manās sāpēs, vai tas palīdz vai nepalīdz, tas būs atkarīgs no manis paša. Kādiem cilvēkiem šī doma neko nepalīdz, un viņi līdz ar to automātiski atmet radītāju klātbūtni savā dzīvē, bet ir kaut kādi cilvēki, kuriem vienā brīdī šī doma šķiet ļoti svarīga, un tā dīvainā kārtā palīdz, neatbrīvo no sāpēm, bet palīdz šīs sāpes pārdzīvot. Es saprotu, ka kolēģis pa to laiku ir ilustrējis mani sacīto, vai arī mēģinājis koriģēt mani sacīto, tad lūdzu vārķis. Šis zīmējums ir respons uz to, kāda jēga ir iedzimtajam grēkam, tāpēc, ka es gribu bišķi izmantot iespēju pagriezt to jautājumu mazliet citā formā. Tas, ko es šeit esmu uzīmējis, ir slavenā 20. Gadsimta teologa Teārda Šardenvēlā schēma. Un viņš sacīja tā, ka pasaule kustās no alfa punkta precīzi omegas punkta. Pasaule ir tāds, tā kā tāds vesels process. Dieva gars, Kristus, Dievs pats ir virzītājs. Un viņš saka tā, es tūlīt nonāšu 15. grēku, viņš saka tā, ka pasaule sāks, kā jūs zināt, arī tie tehniski, ja tādā rīkst teikt, viņš sāks kā sprādzē. Respektīvi, sākumā ir viens punkts, kurā mēs visi esam vienoti. Tajā, ka mūsu starpā vienkārši nav atšķirības. Ir kaut kāds viens punkti, kurā visi ir vienoti. Bet vienkārši tāpēc, ka viņu vispār kā atsevišķu lietu nemaz nav. Tā tas viss uzsprākst, tajā dažādienas būtam zinātnieks zināja visu šīs teorijas. Un nu mēs dzīvojam pasaulē, kurā ir neskaitām, teicu es tikai dažus uzzīmēs, bet īstenībā neskaitāmas atsevišķas vienības. Un principā iedzimtais grēks cita starpā ir fakts, ka izveidojas cilvēka apziņa, kura ir nošķirta no visas pārējās pasaules. Viņa apzinās sevi, kā atdalītu no visas pārējās realitātes. Un tas ir, tā ir iedzimtā grēka, ja gribat teikt jēga. Tas ir tas stāsts par to, ka Dievs vispirms tāda rada mums kā atsevišķus indivīdus, kā atsevišķus cilvēkus. Bet ja mēs paliekam šitajā stadijā, kur mēs esam katrs pats par sevi, nošķirti no visas pārējās pasaules, mēs esam nenormālā trauksmē, mēs esam nenormālā agresijā viens par to, jo mēs esam viens par to. Un tāpēc tās dabas lielais brīnums un arī Dieva valstības lielais brīnums ir tas, ko es šeit uzrakstīju, mīlestība. Mīlestība pastāv nevis tur, kur nekā nav, ir tikai kaut kāds kīsams, tur mīlestība nepastāv. Mīlestība pastāv starp diviem un vairāk, kas mīl. Mīlestība pastāv starp mīlamo un mīlētāju, starp tur jābūt tām divām pusēm. Un tāpēc ir jābūt diferencācijai, lai varētu sākties process, kurā šie atsevišķi ir vienoti, nevairs fiziski, kā viņi bija alfa punktā. Mēs visi bijām tajā lielajā sprādzienā vēl tajā vienā bumbiņā. Bet mēs jau nemīlējām viens otru, mēs nebijām. Bet vispirms mēs izveidojamies, te ir Induls, te ir Kaspars, te ir vēl kaut kas. Un mēs varam savā starpā plēsties. Vai arī mēs varam atrast to, kas mums atkal vieno. Bet es tāpēc uzrakstu šeit jau tādā garīgā nozīmē, ka būdami atšķirīgi dažādi, mēs tomēr esam viena miesa. Mēs esam kaut kas viens. Ne tāpēc, ka esam vienādi, ne tāpēc, ka ir pazudušas fiziskās atšķirības, bet tāpēc, ka par spīti visām atšķirībām mēs esam atkal vienoti, bet šoreiz nevis kā nediferencēts ķīsels, bet kā daudzi dažādi cilvēki, kuri savā starpā esam vienoti mīlestībā. Nu, šī bilde patiesībā atbild arī netiešā veidā uz tiem jautājumiem iepriekšējiem, kā mums vienam pret otru izturēties, ko nozīmē pieņemt vienam otru,
Tas nozīmē ieraudzīt dažādību, respektēt šo dažādību un tā vietā, lai apkarotu vienam otru, meklēt to kopīgo, meklēt to, kādā veidā tad mēs varam nonākt pie kādas vienotības. Un savukārt atbildot uz šo cilvēku, kurš cieš sāpes, droši vien, ka garīgais viedoklis vai garīgais risinājums būtu saskaņā ar šo schēmu atrast līdzās sev mīlošu cilvēku. Ja mēs ciešam no visāda veida sāpēm, un dažkārt ne tikai fiziskām, bet arī emocionālām un tam līdzīgi, tad nereti tieši mīlestības pilnas attiecības, ja mums ir kāds, no kura mēs varam šo mīlestību kaut kā saņemt un sajust, tas var remdēt, tas lielā mērā remdē šīs mūsu sāpes, lai kādu veidu šīs sāpes būtu. Jā, jā. Un vēlreiz tā tad līdz ar to, jūs saprotat, tas tā kā bērnam. Nu, viņam ir jānošķirās no tiem vecākiem. Viņam ir jāatdalās. Bet tagad viņš ir atdalījies. Viņam jāiemācās no jauna būt vienotiem. Viņam no jauna jāiemācās attiecības veidā. Es gan varbūt mazliet iebilstu kolēģim, ja jau mēs turpinām šo līniju šovakar, un sacītu, ka tas ir nevis iedzimtais grēks un tā jēga, šī diferenciācija, bet es teiktu, ka šī apziņas parādīšanās un šīs diferenciācijas blakus efekts ir grēka stāvoklis. Ja? Tas ir blakus efekts, kurš nu, neizbēgami vai kā ir radies. Mēs viņu konstatējam, ka diferenciācijas rezultātā mēs jūtamies nošķirti, nodalīti un attiecīgi brīžiem sajūtamies agresīvi iepratim viens otram. Iedzimtais grēks nevis kā apzināti veidots, bet drīzāk kā blakus efekts kaut kam. Un ja jau ir mums jāatbild visi jautājumi, tad vēl kāds brīdis mums jāpavada kopā. Un proti īsti. Vai būtu iespējams vairāk sasaistīt šīs tēzes ar mūsu kultūru vidi, ļaujot pamat domas izprast tiem cilvēkiem, kas ir ārpus reliģiskā diskursa, un šīs pieredzes uz savas ādas izdzīvo ārpus baznīcas konteksta? Jā, es domāju, ka ir iespējams šīs tēzes izklāstīt arī nereliģiskā valodā, jo mana pieredze vai mans tāds uzstādījums aizvien vairāk un vairāk ir tāds, ka kristietība nerunā par kaut ko ārpus vai viņpasaulīgu, bet kristietība runā par reālo dzīvi un reālās dzīves pieredzi, un līdz ar to visu šo, kas ir kristietības būtība, var izstāstīt absolūti nereliģiskos terminos. Un es domāju, ka tā no tā lielā mērā būs atkarīga kristietības nākotne, jo, kā jau kolēģis pareizi sacīja, tas uzdevums, ar ko nodarbojās pirmo gadsimtu apologēti, mēģinot kristīgo vēsti aprakstīt grieķu kultūras valodas ietvaros, ar to ir jānodarbojas mums 21. Gadsimtā. Mums ir kristietības valoda, 19. Gadsimta, 18. Gadsimta valoda jāsāk aprakstīt 21. Gadsimta terminos. Un tie nav tie klasiskie reliģiskie termini. Vai mielastu praksi varētu attīstīt tā, ka tā nav tikai dievmaizīte baznīcā vai kafija pēc dievkalpojuma, bet vairāk kvalitatīva kopā būšana? Manuprāt, šeit viena no problēmām ir lielais cilvēku skaits. Varbūt tādās plus mīnus 12 cilvēku grupās var notikt cita veida sarunas un garīga satuvināšanās. Pavisam noteikti piekrītu, un es domāju, mēs kā mācītāji nevienā brīdī neesam likuši šķēršļus, lai tas nevarētu tā notikt.
Proti, mēs taču neaizliedzam cilvēkiem nākt kopā un 12 plus mīnus cilvēku lielās grupās mēģināt satuvināties vienam ar otru. Nevienā brīdī mēs to neaizliedzam. Vēl vairāk, kad jūs atnākat iedzert kafiju, jūs pat varat pa galdiņiem sasēsties un sarunāt, varbūt satikties vēl ārpus kafijas dzeršanas. Mēs par to tikai priecāsimies. Vai būtu iespējams kaut kā pamainīt vai pielāgot dievkalpojumu rituālus, lai cilvēki sajustu skaidrāk to jēgu? Piemēram, pārfrāzēt pierastās frāzes, izmantot jūsu pašu alternatīvo tēvreizes tulkojumu un tam līdzīgi. Jā, ir iespējams, bet ar šo gan mazliet uzmanīgi, tā iemesla dēļ, ka dievkalpojums kā ļoti sens rituāls, tā uzdevums, manuprāt, ir būt tādam balansam cilvēka dzīvē. Būt kā tiltam starp senu pieredzi, senu praksi, mūžīgu praksi, ja gribat, nu, kaut ko no tiem arhetipiem iemiesot, un līdz ar to tur tas senatnīgums, man liekas, neizbēgami ir vajadzīgs kaut kādā mērā, tai saiknei ar vēsturi, ar iepriekšējām paudzēm ir jābūt, un, protams, vienlaikus viņam ir jābūt uzrunājošam šodienas cilvēkam. Un tas ir tas ļoti smalkais balanss, kas atkal ir no paaudzes paaudzē kaut kā jāuzķer. Tāpēc mēs arī gribam, nu, mēs esam jau mazliet kaut kā pamainījuši tos dievkalpojumus, kas mums ir bijuši, mēs esam ieviesuši kontemplatīvo dievkalpojumu, tas ir mazliet citādāks ar tādu varbūt mūsdienīgāku pieskaņu, un mēs gribam turpināt par šiem jautājumiem diskutēt un meklēt tās labākās formas, kuras var mūs kopīgi uzrunāt. Un šeit pašās beigās vēl tāda garāka replika proti, un tas arī iederētos tajā jautājumā, kā mēs viens pret otru attiecamies. Un proti ir tāds novērojums izteikts, ka pēdējā laikā paliek aizvien dārgāk apmeklēt dažāda veida seminārus, kas saistīti ar cilvēku garīgo dzīvi, ar izaugsmi, tas kļūst kaut kādā veidā par biznesu, un ne visi cilvēki to var atļauties, un nereti tas notiek darba laikā, kad lielākai daļai jāstrādā, un aicinājums ir nu, uz tādu lielāku solidaritāti. Labi, ja gribat tā sakot pelnīt naudu, lai būtu, bet kaut kādu fondu izveidot, vai kaut kā tādu pašpalīdzības tādu kasu izveidot, kur varbūt turīgāk cilvēki var noziedot, un izveidot tādu fondu, no kura var, tā sakot, sponsorēt tos trūcīgākos cilvēkus, kuri savu finanšu dēļ varbūt nevar atļauties apmeklēt konkrētus labas kvalitātes seminārus. Kas, manuprāt, ir ļoti apsveicama praksa, un es domāju, ka tāda arī tiek praktizēta, vismaz tādā, nu, varbūt negluži jau kā tāda sistēma, bet no gadījuma uz gadījumu, es domāju, tas tiek praktizēts. Nu, es gribētu cerēt, ka mēs varbūt līdz tam vienkārši nenonāksim, ka mūsu stāstītais vai mūsu piedāvātais būs kaut kā tik dārgs, ka cilvēki vienkārši vairs nevarēs līdz tam nonākt. Bet ja tas tā lēnām notiekās, tad dodiet ziņu un mēģināsim kaut ko darīt lietas labā, lai tā nenotiktu. Principā draudz jau ir tas ziedojumu, un mēs saņemam. Jā. Nē, bet jā. Paldies. Nu, protams, ka nekāda meditācija vairs nesanāk, bet mēs apsolam šādus jautājumu atbilžu vakars, varbūt vēl kādu līdz sezonas beigām uzrīkot, varbūt vairāk uz sezonas noslēgumu galu, jo jautājumi patiešām sakrājas, un, protams, vēl ir tēmas, par kurām diskutēt. Mēs varētu noslēgt kolēģi.